vakar, cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Protams, klāt atkal otrdienas vakars, un kā katru otrdienas vakaru, arī šajā jaukajā otrdienas vakarā. Protams, atkārtojumi būs svētdien no rīta, pus 10. Līdz pus 12. Mums Radio Merkurs ēterā atkal raidījums Gaismas pils. Nu, kaislības te, tā teikt, pieaug, situācija sakarst, tiek uzkarsēta arvien vairāk mūsu valstī, Eiropā, pasaulē. Kaut gan mums jau valsts faktiski vairs nav. Valsts mums ir faktiski likvidēta. Mēs esam šajā lielajā savienībā ieslēgti un mūsu tiesības arvien, tā teikt, apšķērētas tiek arvien vairāk. Diemžēl. Nu, bet ko darīt? Cerība pēdējais, kas atstāja cilvēku un visu muļķu mierinājums, un mēs ceram, ka tomēr mēs neaiziesim bojā. Šī bojai mums tiek plānveidīgi gatavota. Tas jau ir, mēs esam daudzkārt šeit runājuši par šo baltās rases iznīcināšanu, kā tā tiek sekmīgi realizēta, un to nav pat ko apspriest, ka tā būtu kāda sazvērstības teorija. Tas ir pēc plāna tāda sazvērstība. No šiem tad dievi izradzētiem, no globālistiem. Un tātad, ko mums darīt? Mums jāmācās, jāsaprot, kas notiek, un īstajā brīdī, tad, kad ir jārīkojas, tad ir jārīkojas. Mēs nedrīkstam palaist garām šo brīdi. Un vieni paši, un mēs kā pirmie droši vien neko neizdarīsim, mums ir cerība, ka kaut kādi tur grieķi vai franči vai vēl kādi palīdzēs sagraut šo Eiropas Savienību, ja, padomju Savienību, kā jeb Krievijas impērija, kā tur mums skolā mācība bija tautu cietums, tad es domāju, ka šī te tautu savienība, kuru Eiropas varenie nodibinājuši un no savu centra diktē, ir vēl lielāks tautu cietums, vai patīk vai nepatīk. Tā ir tautu iznīcināšanas birojs ar visām institūcijām, kādas vien ir vajadzīgas, tādi paši komisāri kā PSRS, tādas pašas izrīcības, pat vēl plašākas, un, bet ko nu mēs te daudz diskutēsim. Man šodien arī divi viesi, un aizsākumam es te, mūsu klausītāji atsūtīja atkal jauku skaistu rakstu, un es jums vispirms nolasīšu to rakstu, un tad es ar saviem diviem viesiem, viesi man šodien ir biedrības par varu Latvijas tautai. Valdes loceklis Arturs Malta, viņš ir arī Latviešu zemnieku un lauksaimniecības kameras priekšsēdētājs, un Juris Švalbe šajai pašai biedrībai arī valdes loceklis varu Latvijas tautai. Un tātad, demokrātiskā valstī katram pilsonim ir tiesības piedalīties savas valsts pārvaldīšanā, un tas ir izdarāms atdodot vēlēšanās savu balsi. Demokrātijas režīmā valsti kontrolē pilsoniskā sabiedrība. Valsts garantē pilsoniskās sabiedrības suverenitāti un nodrošina tās iekšējo pretrunu risināšanas atklātumu un tiesiskumu. Te nav neviena vārda par visatļautību, kad katrs var darīt, kā grib un ko grib. Valsts vīri, es esmu tauta, esmu viens no tautas, kas balsoja par jums, taču balsojot, es neesmu devis jums mandātu pasliktināt tautas stāvokli savā tēvzemē, atkal to pārvēršot par komunālo dzīvokli. Mēs maksājam nodokļus un sagaidām, ka valsts tos izlietos valsts un sabiedrības ārēji un iekšēji drošībai, mūsu medicīnas aprūpei, mūsu izglītībai, mūsu ceļiem un vēl simtu citiem nolūkiem, kas saistīti ar iedzīvotāju dzīves līmeņu nodrošinājumu. Taču mēs negribam maksāt nodokļus, ja mūsu nauda tiek izlietota nevis mūsu vajadzībām, bet bezjēdzīgi izniekota valstī svešu un iespējams naidīgu migrantu ievešanai un uzturēšanai. Tomēr Latvijā ir arī tādi cilvēki, kur acīm redzot ir gatavi maksāt paaugstināt nodokli, lai nonāktu migrantu prasību piepildīšanai. Kas nonāktu migrantu prasību piepildīšanai? Tā kā migrantu lieta ir jau ielaista par tālu, tad, lai nešķeltu Latvijas cilvēkus, nesanaidotu tos savā starpā un ar valsts valdību ierosinām dibināt migrantu uzturēšanas fondu. Fondam ir jābūt pilnīgi atklātam, lai katrs iedzīvotājs Latvijā bez speciālas autorizēšanās dienā var piekļūt fonda grāmatvedībai, lai redzētu, kā ienāk nauda un kā un kam tā tiek tērēta.
Tikai tā mēs varam būt droši, ka valdība kārtjo reizi neiznieko Eiropas Savienības migrantu naudu. Fonda pamatā ir katram migrantam līdzi dotā Eiropas Savienības nauda. Tālāk migrantu uzturēšanās fondu papildina ik mēnešu maksājumu, ko veic ar migrantu ievazāšanu saistītie valsts vīri, kā arī tie Latvijas iedzīvotāji, kur izjūt īpašu labvēlību pret migrantiem. Tiem Saeimas deputātiem un valdības ministriem, kas jau balsojuši un vēl balsos par migrantu ievazāšanu, kā pirmajiem jāsāk iemaksāt migrantu uzturēšanas fondā pusi mēneša algas ik mēnesi, kamēr pēdējais bēglis nebūs pāri robežai pēc likuma 5 gadi. Jāapzina visi tie migrantus atbalstošie iedzīvotāji, sākumā piesakoties brīvprātīgi, lai varētu aprēķināt paaugstinātā nodokļa likmi, kas katru mēnesi iemaksājums migrantu uzturēšanas fondā. Ja pie varas esošie atsakās īstenot šādu projektu, kas neprasa lielas pūles, tikai labu gribu, lai tad nevienam nav vairāk nekādu šaubu, kas šiem vīriem padomā. Mēs kārtjo reiz būsim apvārdoti un apvesti ap stūri, kā akli kaķēni un ar savu naudu un labklājības līmeni maksāsim par viņu rotaļām. Jau šodien plāno migrantiem dot mājas ar atlaidēm, bet patieso maksu seks pašvaldības. Tātad atkal uz mūsu nodokļu maksātāju rēķina. Un kā ar Latvijas pensionāriem, vai viņiem nepienāktos tādas pašas atlaides? Tās sauktie bēgļi savu bēgļu statusu iegūst pirmajā valstī, kuras bēgļu nometnē viņi reģistrēti. Ja viņi labprātīgi šo valstu pamet, viņi vairs nav bēgļi, bet vienkārši migranti. Tātad Latvijā viņi būs vienkārši migranti un nekādu bēgļu statusu vairāk nevar piešķirt. Vai Latvijā ievestiem migrantiem sekos līdz Eiropas Savienības piešķirtā bēgļu nauda? Kungi, vai Eiropas Savienība mūs neapvedīs atkal ap stūri? Nu, šādu vēstuli es saņēmu no mūsu klausītāji uzcītīgi vien jauka gudra cilvēka, kurš protestē, kurš nav mierā ar to mūsu valdības politiku, kas mums šeit aizmālē acis, pieradina pie šī ļaunuma, pie šīm izdarībām, ko viņi paši paklausīgi, viņi pat inscenē visu šo cirku un teātri, un paklausīgi pilda šo globalizātoru kungu vēlmes un pavēles un rīkojumus. Nu, tagad es gribu iepazīstināt atkal ar saviem viesiem, kā teicu, Artūrs Malta un Juris Švalbe no Krimuldas, un gribu dzirdēt, ko viņi teikt par šādu te ideju, jo šī bēgļu tēma, šā migrantu tēma, kurus nevar pat ne pa bēgļiem, ne pa migrantiem saukt, es viņus sauktu par dezertieriem no savas valsts, viņiem būtu savā valstī jāizstāv savas ģimenes, savas sievas, bērni, lai ar cik viņi tur būtu un nebūtu, viņiem jārūpējas par viņu labklājību, jāstrādā, jāpelna tur nauda, vai nu kokosriekstus lasot vai zivis zvejojot, es nezinu, tā ir viņa problēma, bet tā kā viņi dzīvojuši. Protams, es domāju, ka šīm te valstīm, kuras ir ierosinājušas šīs bēgļu straumes plūst uz Eiropu. Tās ir Amerikas Savienotās valsts un viss lielās koloniālās impērijas bijušās. Lielbritānija, Francija, varbūt Nīderlande, nu viņi jau ir pieņēmuši no savām bijušām kolonijām lielu skaitu, bet acīm redzot tagad ar šo Amerikas tracinātāju, karu organizētāju un ierost cinātāju naudu un izdarībām, viņi spiesti savu valstu pamest. Varbūt vēl sliktāk, tā ir vēl lielāka organizētā noziedzība ar tālējošiem mērķiem. Patiešām iznīcināt balto rasi, iekarot Eiropu, pārvērst Eiropu pa tādu pašu kopmītnes tipa, nevis nacionālu valstu vietu virs zemes, bet kā Amerika, Es stāstīju, tā ir vienkārši kā kopmītne, opščaga krieviski, jā, vairāk nekas, un visi šie likumi, viss, kas tur tiek darīts, ir taisni tā kā tādā lielā leiputrijā, kā tajā Bābels tornī, kad Dievs sajauca tautas, un tā vairs nevarēja saprast, kurš kurā valodā runā un ko runā, mūsu latvieši jau arvais latvieski nemāk runāt, kad klausās Rīgas rādio televīzija, tā brīžam liekas, ka, nu,
nu nesaprotam, par ko viņi runā, vai, viņiem, vai viņi pie pilna prāta, vai viņiem viss mājās ir, kā saka. Nu, kā jums, kungi, liekas, kā tad ir ar šo situāciju šeit Latvijā, kā ar tiem bēgļiem, migrantiem? Nu, un tālāk runāsim par Latviju, cik tālu mēs esam novesti, cik tālu mēs esam pazemoti, iznīcināti faktiski katru dienu šī savukārt bēg no Latvijas projām Latvijas iedzīvotāji mūsu pilsoņi, kur šeit nevar atrast darbu, nevar nopelnīt sev iztiku, lai samaksātu dzīvokli, māju, izmaksātu bankām parādus un procentus šiem augļotāju noziedziniekiem un tā tālāk. Nu, lūdzu, kurš būs pirmais, kurš grib sākt? Nu, es domāju, Martūrs, lūdzu, uz priekšu. Lūdzu. Ierastāka lietiņa ir. Es domāju, ka tas ir tikai sekas. Cēlons jau bija tas pavasaris, kur viņi teica arābu pavasari, ja? Tas pat nav cēlonis. Cēlons ir šī banku augļotāju noziedzīgā politika, šī taktika, ko viņi piekopīja attiecībā pret visām pārējām valstīm, lai viņi kļūtu par pasaules valdniekiem un globalizatoriem. Jā, tas nu, bet... Un tas arābu pavasars, tā ir viena detaļa tikai. Tas jau nav tikai arābu pavasars. To paši, ja viņi izdarīja Krievijā, nogāza caru, lai varētu drukāt to naudiņu, jo divas valsts bija palikušas vienīgi pēc, jo praktiski atceries, ka Rothschildi, Solomons Vīne, tas ir Austrija, tas ir Hitler vectētiņš varētu būt, James Parīze, tas ir Francija, paši Napoleon pārreiz apčakarēja, tad trešais brālis Milānā, ceturtais ar tēvu palikās Frankfurtē pie Mainas, Amšel, Bauer, Mayer, ja, Allā Rothschildu. Un piektam visvairāk paveicās, tas ir tam jaunākam Natānam Rothschildam, tas uz Londonu. Un tātad šīs valsts, kuras es jau nosaucu, plus Lielbritānija ar visām savām kolonijām, tas ir Austrālija, Jaunzelande, Indija, Ķīna, tad arī bija Afganistāna, Irāna, Iraka, visi tuvi Austrumu, pus Āfrika, pus Kanādu, visu pasaules jūru un okeānu valdnieci, līdz pat Argentīnas, Folklendu salām pat aizbraukuši bija un iekarojuši. Un viņi tur bija saimnieki, bija palikuši divas valsts tikai, Amerika un Krievija. Tad, kad cars Nikolais ielika tos 46,8 tūkstošu tonnu zelta, lai šī 12 privātu žīdu banku kompānija varētu nodibināt šo federālo rezervu sistēmu un sākt drukāt tos dolārus, tā ir no Amerikas valsts nauda. Tā ir šīs, kā tu rakstīts virsū, federālo rezervu note, šo federālo rezervu 12 privātu banku naudas zīme, tā teikt. Nu, un viņa aizdod viņa Amerikas valdībai. Kā jūs ziniet, pat labam tas parāds ir 17,2 triljonu oficiāli, protams, ir droši vien vairāk. Un, var sakot, tātad Ameriku viņa apgū šajā 13. Gada, 23. Decembrī, Woodrow Wilsons parakstīja šo papīru dokumentu, ka viņi par šo federālo rezervu sistēmas dibināšanu, kas balstījās uz caru Nikolai zeltu šim 46,8 tūkstošu tonnām, protams, tur vēl bija kaut kāda zelta, bet tie bija maznozīmīgāki. Un, tas process aizgāja. Vienīgā valsts, kas bija palikusi, tā bija Krievija. Pēc pusgada, kad bija nokārtojuši attiecības ar Ameriku un tur jau drukāja naudu, ko viņiem neizdevās vismaz 150 gadu laikā tur iesākt darīt. Tagad bija palicies vienīgā vieta, tā bija Krievija. Protams, uzrīdīja virsū Vāciju, sataisīja visādus tur incidentus un process tika palaists, aizgāja šī rīcība. Un ar pirmo pasaules karu, protams, lai noraist pēc iespējas daudz asins, kā arī otrajā pasaules karā, kā Trumens teica, šie vienkārši sarīkoja tādu jampadrats Krievijā, ka jau, kad caru ar mānīšanu apmānot, tur viltojot dokumentus caru no varas dabūja nosts jau februārī, tad ielika Kerenski pa priekšnieku, tas ir, kā sauc Kerenski, jūs zināt? Piemēram, uzzināju. Ārons Kjūrbis, jā. Adleres Austrijas žīdietes dēls. Jā. Tā. Un tā kā aprecējās ar Simbirskas ģimnāzijas direktoru Kerenski, tad viņš kļuva par Kerenski un pieņēma vārdu Aleksandrs un pieņēma pareizticību, lai būtu pareizi viss tā. Un pēc tam, protams, nodeva to varu Trockim, visai tai rietumu žīdu kompānijai, Trocki un Ļeņina priekšgalā. Redz, tad sākās faktiski tas mehānisms, ne jau tur tas arābu pavasaris. Ne, bet tās ainas jau ir līdzīgas, viņas atkārtojas. Ja? Nu, bet tas ir tas pats sākums. Tas,
Tagad viņi izvēršas un viņi izvēršas un vajadzīgs šīs kara darbības un viss pārējais, lai nepārtraukti. Nu, viens, protams, lai šiem kara lielajiem monopolistiem, rūpnicām un visiem būtu noiets tiem ieročiem, jo ja viņi neizšaut, viņi noveco, sarūsē, un jauni nāk vietā, kaut kas maksās. Nu, un ja ir tādi konflikti un šīs te Amerikas valdnieku intereses ir valdīt pār visu pasauli, faktiski šo globalizātoru, tur tas Bilderbergs klubs un visi pārie. Nu, tad tas process ir palaists, tās Arābu pavasars un tās pa vienai kā cāļus viņus tur paņem, tas ir tikai sīkas detaļas, un tā tas process iet. Nu, tagad tās sekas, protams, ir, ka šie bēgļi bēg no turienes projām, jo neviens negrib karot pa sešu naudu, neviens negrib mirt, ļoti skaisti ir savās mājās pie savām sievietēm, daudzajām un bērniem, bet tad, kad krīt bumbas virsū un vēl daudz nepatīkams lietas, nu, tad ir jāsāk domāt, tad ir kaut kā jārīkojas mazliet citādāk. Nu, un tā tad. Kā tev liekas, kā tad ir ar šīm sekām? Ko mums darīt? Nu, mums ir tāda lieta, pavisam jāšķirdā. Tie bēgļi, ja? Tie būtu jāuzņem tām valstīm, kuras bumboja, kuras tur uzbruka. Nu, piemēram, Francija vai ne? Tur arī Sarkozī dabūja naudu no kā Mumarā kā Kadafi vai ne, lai nebūtu nauda jādod, ņem un nošāva piedalījās. Angļu spēcvienību viņu nošāva vai ne. Tā kā jās, tās ir faktiski jānoiko tiesa. Tāpat arī, teiksim, mums Latvijā. Nu, nebūs tiesas, nu, mēs nevarēsim atrast īsti vainīgos. Nu. Kurš rīkos to tiesu? Nu, redziet, mēs jau tagad ar kolēģi, mēs jau skaitām dieniņas, tā kā kādreiz armijā skaitījām, cik līdz tam dembelim ir palicis dienas, nu, mēs tagad skaitām, cik ir dienas palikušas vai slīdz mēs varēsim runāt pa saimas atsaukšanu, jo dzīvs jau pūs no galvas, nu. Pa saimas atlaišanu, jeb atsaukšanu? Jā. Nu, pēc likuma ir atsaukšana. Par un mēs arī šodien. Atsaukšanu. To var Jā. Darīt pēc satversmes mūsu vienu gadu pēc saimas ievēlēšanas. Un tas ir 4. Novembrī. Mēs sniegsim oficiāli atkal iekšā un vāksim parakstu. Nu labi, un kāds mērķis? Nu, mērķi ir dažādi. Mēs gatavojam, tātad arī šodien mēs gribam izmantot to, kad mēs darām, lai teiksim, aptaujas veidā, kamēr nav tas likums iestājies spēkā, tad mēs taisam aptauju, apzinām tos cilvēkus, kas stājas mūsu biedrībā, kas būs gatavi tos 10. Daļu parakstīt, un nu, tad mēnesi 2-3 pēc tās 10. Daļas ir jābūt jaunas saimas vēlēšanām, un ko mēs vēlēsim, ko nedēlēsim, to mēs arī tagad aptaujas ceļā mēs apzinām tos deputātus, kas tiešām grib par Latviju. Ministriem jābūt tādiem, kas saprot to lietu, nevis tādiem partijas, kas mums no partijas našruļavoja vai ne tagad ir. Cik tas saimā ir partijas, es jau pagājušreiz teicu, viena partija ar savām frakcijām. Nu, nu jā, kā Steinvalds saka, ka tās, nu pat partijas, tās ir politbrigādes ar brigadieri priekšgalā, un faktiski mēs varam atlaist visu to saimu, nemaksāt viņiem algas, bet pieci šie te brigadieri, katras partijas priekšnieks, pilnīgi pietiekoši, jo viņi jau komandē to frontu, viņi parāda rīkšķi. Jā, viņi rāda rīkšķi. Uz augšu, uz leju, un tā viss notiekās tas process. Bet es gribu gan te jautāt, vai tu domā, ka tā varēs atlaist, atceries, ka 2008. Gadā, 2. Augustā, bija referendums par tautas tiesībām atlaist saimu. Atceries, ko rīkoja arotbiedrības Pēters Krīgers un Egils Baldzēns, visu bet, to lietu tur korīģēja. Arotbiedrība ir komunisma skola. Pagaidzi, vai viņi komunisma vai ne komunisma skola, bet gāja, viņi finansēja šo te parakstu vākšanu un arī pretendēja uz to, ka komunismu skola nav tā sliktākā, es gribu pateikt. Tur Jā. Daudz lietas mācīja ļoti pareizi, daudz pareizāk nekā šodien mūsu šie tie liberāļi, demokrāti saucamie. Ne, ja? Viņi tie paši vien ir. Nu, tie paši varbūt nav labi viņu skolnieki, viņu pēcteču un tā tālāk, bet stāsts nav pa to. Stāsts ir pa to, ka arotbiedrības ierosināja šo te likumu par tiesībām tautai atlaist saimu. Saima noraidīja, un tad bija arī ko referendums, lai šo pieņemtu.
referendumā, tad uz referendumu bija jāatnāk vismaz pusei no vēlētāju skaita kopējā. Tas vēlētājs skaits, ja atceros, bija kādi 1,512,000, tātad puse bija kaut kādi 756,000 cilvēkiem vajadzēja atnākt uz referendumu, bet atnāca tikai 607,000, kā atceros. 2008. Gada, 2. augustā. Un tātad referendums uzskatīja, ka nebija noticis, un tautai nekādas tiesības Saeimu atlaist nav. Kāpēc tu iedomājies tagad, ka būs? Tagad jūs atkal iesniegsiet parakstus, bet cik paraksts ir jāiesniedz, tu zini? Es zinu, 10. daļa. Un cik ir 10. daļa? Un to mums centrālā vēlēšana komisija jānosauc. Viņai jādod instrukcijas, viņai jādod veidlapas, kuras jāizpilda, un viņiem būs jādod oficiāli, tā kā likumā paredzēts. Labi, nu, bet aptuveni tu vismaz zini, cik tas ir? Neoficiāli ir 146,000. Man liekas, ka ir vairāk to vēlētāji. Man bija tie bija 155, bija iepriekšējās vēlēšanas. Ja. Un piedalījās tikai kaut kur 900,000, 58%. Nu labi, nu piedalījušies ir viena lieta, bet... Un lai atsauktu Saeimu, lai pareizi būtu pēc likuma, tad divām trešdaļām no iepriekšējās vēlēšanās, tā kā ne no 155, bet no 900 tās divas tie, un mums iznāk paika 609,000, lai Saeima būtu atlaista. Tā. Tas ir referendumā nopār. Referendumā, bet lai to referendumu ierosīt, viena desmitā daļa. Nu, ņemsim lielāko skaidri, 155,000, ja? Ja, un tu domā, ka ir cerības tos 155,000 paraksts pie notāra savākt, apstiprināt? Redziet, tagad parunāsim par to notāru, ja? Ja. Mēs abi divi esam zemnieki un nolaucinieki, un mums ir pavisam tā pieeja ļoti vienkārši, ja? Kad nevajag runāt par notāru, pie notāru mēs nevarēsim nekas iziet, tāpēc, ka nav jau tās naudas cilvēkiem. Nav jau tiem cilvēkiem. Nu, tas nav. Ir viens, nu, tos bet 3 eiro varbūt, ka varētu atrast, bet tikai es nevaru iedomāties, ka var savākt gada laikā 155,000 parakstus. Nu, gadu mēs nevaram atļaut, mēs jau cilvēkiem skaidrojam arī iepriekšreiz, es teicu, mēs te trietā sēžam studijā, bet valsts kase maksā 1,4 miljoni procentus. Tam, ko tu teici, augļotājiem maksā 1,4%. Tas 1,4%, 10 dienas ir 14 miljoni, mēnesis 42 miljoni. To jau tautai neviens nestāst. Nu, paskaidro mazliet sīkāk. Tātad valdība, pārkāpjot satversmi, ir ņēmusi kredītus. Es, karodams, kā kameras priekšsēdētājs, es gribēju šodien arī pateikt, jo es arī meklēju bēgļu statutu, vai ne man tas arī varētu bēgt, kāpēc man pensijas 162, ja es esmu bēglis, tad man ir 240, vai? Nu jā, jāizbrauc ir uz Ēģiptu vai Lībiju, Libānu vai Sīriju vai kur, uz Afganistānu, un no turienes jābēg mudīgi prom, un jābēg uz šeienu, es būšu bēglis. Nu, un bērniem ar, vai ne bērniem ar, jā, teiksim, bērniem maksā 11 mūsu vietiem, tie maksā 70, no kolosāli, nu. Nu jā. Nu, un tagad ir tā, tas ir pavisam to, es tev neizredzēju, es tikko paņēmu līdzi, šogad ir tāds atzinums, zemes piesavināšanās, brīdinājums Eiropai un tieši apdraudējums ģimenes lauksaimniecībai. Divu gadu atpakaļ pieņēmu to lēmumu par ģimeņu lauksaimniecību, lai radītu darba vietas, lai radītu produkcijas, lai cīnītos pret badu. Nu, un kas tad notika? Notika, iznāca tādi noteikumi. Šodien es Eiropas mājas lapā, Eiropas mājā, jā, konstatēju, ka tur bija biblioteka, kur varēja dabūt oficiālus datus, un es esmu sameklējis, ka mūsu cienījumā valdība, mūsu Saeima, kas vispār neatbild mani neko, viņa nodarbojas ar zemes ieķīlāšanu, ar 1. jūlija darbojās zemes fonds, kurā naudiņu ieliek iekšā tie, kas ar to zemi nekāds, tikai spekulācija zemi. Jo atmodas laikā bija tāds lozungs, nebūs Latvijas lauku, nebūs Latvijas. Tagad jau Latgalē 65% pieder dāņiem tās zemes. Kā viņi pie viņas tika? Mana vecā tēva zemes gabala ir nošķīlis kaut kāds jeņķis no Amerikas. Mums kāda pamata?
Tātad šoreiz to, ko mēs jau tu ko iepriekš runāji, ko tas rakstīja cilvēks vai ne, tavs klausītājs iepriekš, tā lieta ir jānodara, un es domāju, ka te daži vārdi arī sakām Jurim pašreiz manam kolēģim, kad meklējam ceļu, meklējam, kur tas suns apraks, kur tas ir, kā Juri domā tu? Jā, nu man simpatizē tā mūsu akadēmiskā doma Ilze Ostrovskas personā, ka liela nauda mīl klusumu. Un, teiksim, arī tas apstākls, ka šodien, teiksim, publiskajā telpā daudz runā medijos un tā, un risinā, un it kā meklē, un vērtē, un domā, un prognozē, un komentē, bet neviens nerunā par pašu galveno, nerunā par naudu. Kas maksās, un lūk, šis Ilzes Ostrovskas tas jēdziens varētu teikt, ja, ka ka to, tas tiek apiets, ja, ka tas pamat tas princips teiksim, tas kā es aizdodu Maltas kungam vienu latu, ne, bet atpakaļ man viņam jāsniedz ir lats un 50 santīmi, bet tie 50 santīmi jau nav. Viņi vienkārši nav. Saprotiet, šis vēlnišķīgais salikums. Ja? Un tas šis vispār šis apstāklus, šis dzen mūs kustēties un dzen mūs arī grīdā šķirbā iekšā, tā sakot. Ja? Katrā ziņā neviens nerunā par naudu, bet te jau, cienējamais komentētāji kungs jau sacīja, ja, ka ne tā, kur tā nauda ir, tā nauda ir koncentrēta, ja, šauras grupas rokās, ja teiksim no visas globālās no globālajām finansēm, vai ne, 5% vai ne, pārvalde, ja, visu planetāro finanšu līdzekļus, tad tas jau arī ir tāds absurds. Vienmēr sakot, es velku uz to, ka tas vadas ir, kā latvieši saka, ka tas vadas ir pilns, tad viņš lūst. Juri, man ir mazliet citas ziņas, nevis 5%, bet 1% pieder 99% pasaules bagātību, ja? Īpašumu, naudas un vispārējais kopā 1%, saprot, pieder 99%. Nu jā, un šeit jau pāriem, jā, šeit jau nebūtu vairs būtiski. Šeit jau vairs nebūtu būtiski. 5 vai 90 vai, teiksim, 5 96%, nu, tas jau viena ir tā attiecība, jau tā jau ir kliedzoša, ja, pat pa sevi. Jā, bet es varbūt... Un galvenais, ka, un pats būtiskākais tomēr ir, ka nu, grozies kā gribi, tā tomēr ir viena etnose, ja, vienas nacionalitātes rokās, kaut kā paradoksāls sanāca. Tā nav nacionalitāte, ne tauta. Tas ir sugasvārds, jūs teicat. Jā, tā ir tā kā sekta, kā partija, kā grupa, jā. Jā, kā teica mūsu rakstnieks Mirvaldis Birze, vai ne, ka nav nekādas partijas mūsu parlamentā, bet ir sīkas savtīgu interešu grupeles. Ja, un vairāk viņus nekas neinteresē, jo ja viņus apskatās, teiksim, tā antropoloģiski viņu sēģus, ja, viņus portrets, tad dvēseles tur nav, ja, tur ir tikai tā naudas kā atkailināta cīniska, ja, tā naudas, un kas man pa to būs, un cik es tur dabūšu, un pats pārējais cilvēciskums, pat cilvēcīgums tur nav, ne, tā kā, nu, jā, es, bet ne pa to šobrīd ir tas stāsts. Mēs jau nevaram tāpēc, vai ne, ja viendien nav vēja, plēst nost sudmalas, ja. Mums ir mūsu ģeopolitiskajā vietā, kur nu mums dieviņš ir izvēlējies mūs nolikt, vai ne, mums ir visādi tie lielkungi un lielvaras drasējušas pāri, un no visām pusēm, gan no Krievijas, gan no Zviedrijas, un no Polijas, un Lietuvas, un Vācijas, jā, mums nekad nav trūkums, mums nekad nav bijis garlēcīgi, mums vienmēr bijis interesanti,
cits jautājums, vai ne, ko tas mums ir maksājis. Jā, bet tas zemnieks dzīvoja savā lauku sētā. Jā. Un tas, kad viņi bija tie 30 gadu karš, kad es pētīju, teiksim, par to, par iesbūtībām, bet nu vienmēr uzdurās kaut kam citam virsū, tad arī Šeremetjevs meloja caram, jo viņš nebija vidzemē iznīcinājis cilvēkus, tāpēc, ka nu, jāsaka, paldies viņš mežā bija tur iekšā palicis. Mūsu valdība veic pat laban noziedzīgu politiku pret Latvijas tautu, un tā tas nedrīkst ilgāk vairs turpināties, jo ja tā turpināsies, tad ar Latviju un latviešiem Latvijas tautu būs cauri. Bez, tā teikt, vēstures mēslainiem mēs tiksim norakstīti. Lai tā nebūtu, tad mums ir jārīkojas un kaut ko patiešām jādara, lai neļautu mūsu varturiem, kuri ir tikuši pie varas, nepilda savus solījumus, ja viņi nebija sapratuši, ko viņi sola paši, ko viņi zvēr, jo viņi absolūti nerīkojas pēc tā, ko viņi ir teikuši, stājoties deputāts amatā, sākot pildīt šos deputātu pienākumus, viņi absolūti nerūpējas par latviešu tautu, par tās interesēm, par tās labklājību un dzīvi. Ko jūs, vīri, domājat, vēl jūs jau izstāstījāt, kādas jums ir domas, kā jūs organizēt, bet cik reāli, sāksim reāli apskatīt, kā tad ir ar šo te Saeimas atlaišanu, vai iznāks kaut kas vai neiznāks, jo daudz ir mēģinājuši, bet līdz šim nekas nav iznācis, tātad jāzina vispirms iemeslu, kāpēc nav iznācis, kas tur pa lietu bija? Nu, kā dizais Leiņu Valdiņš teica, kad revolucionāra situācija, un tagad viņa tāda ir. Es jau teicu, kad cilvēki jāinformē. Paldies, Juri, tev, ka tomēr mums klausītājiem, Merkura klausītājs satiekot uz ielu, vienmēr man kā sāk apjautājs, ka tu atkal runās, ka tu darīsi. Es meklējot, nenolaižot spārnus, kā saka, konstatēja, atradu atkal nesien regula Eiropas investīciju bankas krāpšanas, apkarošanas politika. Un, kad es šodien vienam otram jautāju, kas tas Olafs ir, visi domā, ka tas kaut kāds vīrietis ir, bet tas ir saīsināt burtu no tās komisijas. Jo es gadu atpakaļ... Kā viņu sauc? Olaf. Olaf. Olaf, jā. Un Eiropas birojas krāpšanas apkarošanai. Nu, un ko tad viņi tur grib, kā viņi grib apkarot un kādas krāpšanas? Es saprotu, ka te nekādas krāpšanas nav. Visa šī naudas drukāšana, visas šīs te cirks un teātris, ko viņi veic šīs te bankas un augļotāji, viņas ir viss likumīgi. Tādi likumi ir pieņemti, pēc tādiem likumiem šeit dzīvo un pa nekādiem zagļiem vai krāpniekiem vai viltniekiem šeit vispār ir runa. Pareizi. Jā. Prezidijas laikā arī Reiris parakstīja vienu noteikumu par naudas piešķiršanu. Tas Junkera plāns tagad tiks novirzīts nevis ražošanai un pārtiks ražošanai, darbvietu ražošanai, bet zemes iepirkšanai. Ar 1. Jūliju sāka darboties zemes investīcija fonds. Tā kā naudeņi, es pašreiz griezos Eiropas komisijā, griezos pie kolēģiem Vācijā, Francijā, un es jūtu, ka tā kā Fings ir paredzējis, ka rietumi palīdzēs, es arī ticu, ka palīdzēs, jo zemniekam, vācu zemniekam ar Latvijas zemnieku nav tēvzemi jādala, mēs gribam būt katrs savā tēvzemē. Es gan stipri šaubos, ka nekāda palīdzība nebūs, nauda nav domāta šiem mērķiem. Oh. Pilnīgi pareizi, un tāpēc izmantojot šos te, ko es tikko savilku ārā no turi, lai viņi nedod nemaz naudu mums, jā, mums nav vajadzīgi. Pagad, nu kas tur ir rakstīts, ko tu gribi mūsu klausītājiem ar to teikt? Mūsu skatītājiem, lai viņi vairāk raksta, lai viņi vairāk interesējas, vienkārši nav ignorance, nav vienaldzība pret visu notiekošo, un nav jābaig projām, kā tu pats teici iepriekšē, ka no, nav jābraukt savus tēvzemes patriotiem, un tie, kas ir aizbraukuši, lai arī viņiem pastāsta, ka nekas vēl nav pagalam, viss ir mūsu rokās. Ja mēs sapratīsim, ka tikai darbu varam celt savu labklājību, tad ir jāstrādā. Tagad mums ražošanas nav, tātad darba nav, ir spekulācija, kupī pradai un vairāk nav nekas. Vairs nav tirgus, bet ir bazārs. Jā, un bazārā iet katrs ar savu olekti, un tas ir točno bazārs. Jā. Tirgus pa tirgu bija runa līdz 40. Gadam. Jā, man pateik, Malts kungs, to
kas ir nauda, uzdod to jautājumu, ja? Kas ir nauda? Jā. Kas ir nauda? Jūs uzdodiet jebkuram cilvēkam, kas ir nauda, jebkurai publikai, auditorijai, pajautājiet, kas ir nauda. Jā. Un tad jūs tikai aptversiet, kāds ķīseles arī, diemžēl, mūsu cilvēku galviņās atvainojiet, un viņi bez tam ir latviešu cilvēks, ir ārkārtīgi tolerants, vai ne, un ārkārtīgi vienaldzīgs, varētu teikt. Jā, viņš ir tik laisks, jā, ka viņam pat grūti pacelt savu dibenu no dīvanu un iet un piedalīties, jā, kur viņam var viņš ļaujās apkrāpties un apmuļķoties, bet viņš varbūt kaut ko noņurd, bet reālas darbības neseko, un tas ir šoreiz mēs atkal tojamies ārkārtīgi strauji, nu pat, mēs ārkārtīgi strauji tojamies tam brīdim, ka mēs burtiski tā kā tāda sniega lavīna pašlaik veļamies, jā. Veļamies uz bezdibeni, jā, un tagad ir, nu ir jāpārskata, teiksim, tā gulšņāšana un tā tālāk, jo tā savas ādiņas glābšana tikai un norobežošanās, tā tiešām var būt letāla mums, jā, bet, nu, jālūdz mūsu pašu dieviņš, jā, nevis kādi citi, man arī simpātisks ir jau te pieminētās nācijas, bet viņš gan ir Rīgā dzimis, tas žurnālists, Atsumirkul, viņš publicējās Lauka avīzē ļoti... Tas bija Franks Gordon. Franks Gordon kungs, jā, un viņš ļoti zīmīgi pateica, viņš viens gudržīci, jā, un viņš ir Rīgā dzimis, un viņš ļoti toleranti izturās pret savus dzimto vietu, tā teikt, jā, kaut gan viņiem nav dzimtās vietas, viņiem ir visu globāli tie cilvēki. Un viņš teica, ja es būtu latvietis, tad es būtu dievturis. Un tāpēc mums nav jāgrābstās gar visādiem citiem tādiem medijiem, ja, kur mums ir uztiepti un ievesti šeit ar uguni un ar zobenu un ar slepkavībām. Un mums ir pašiem savus dieviņš. Un kā vecais Evalds Valters teica mūsu krīvs, tad viņš teica, dieviņi nāc par palīgu. Mums ir jālūdz mūsu pašu dieviņš, lai viņš mums palīdz. Lai mums palīdz atkal atmosties un celties kājās, jo mēs varam nogulēt. Šādi, visi jaunība tā var nogulēt. Man tikai vienīgi uztrauc tas, ka, teiksim, es vērtēju universitātes lomu, kādu viņi mums ir zinātnieki. Mēs bijām tāreiz finanšu katedra, kurai vajadzēja dot novērtējumus, dot skaidrojumus, kas tas altums ir. Man jau te par altumu vesels raksts, vai ne, te priekšā stāv, un man tagad būs jādod, jo viņi tās trīs banciņas iztaisīja Latvijas garantija aģentūra, viņi... To, ka tauta nezina, to, ka cilvēki nezina, un tas no viņu vaina, tā ir mūsu vaina, kad mēs nedaram, nenesam tautai skaidrību, kā tu teici, kas ir nauda. Nu, nauda ir vērtības etalons. Nu, tas ir vienkārši tāpat vienkārši kā kilograms, liet, jā, metris. Kā metrs ir, kā Grinvičs meridians. Jā, jā. Un tas lats, ko pieņēma 36. Gadā, valdība jāpieņem. Mums valdība nav pieņēmus. Saima neviena atskaita devus. 90. Gadā Latvijas valstī nebija ārējo parādu. Tagad tie bāri ir arādu uz vienu iedzīvotāju, 3-4 reizes lielāks kā Grieķi. Jā, nu, kur mēs ejam tālāk? Un tāpēc es neesmu nevienam zemi pārdevis savu vecā tēva, un es domāju, tas jeņķis, kas tur Viļānos ir iepircies to zemi, viņš dabūs mukt. Jā, nu, bet kā tu domā, vai uz parādu ir slikta dzīve? Tiem, kas ir dzīvo Amerika, komunismā? Amerika nedzīvo komunismā, kā tu zini, bet viss Amerika ir parāda. Amerikas kopējais parāds ir daudz lielāks nekā šis Amerikas valdības parāds tai federālo rezervju sistēmai, to 12 privātu banku konglomerātam. Tie bija tie 17,2, bet kopā vēl visu veselības aizsardzības sistēmu un sociālu nodrošināšanas sistēmu, tad iznāk, ka kopējs parāds esot apmēram 72 triljoni, tas ir 72 tūkstoši miljardu dolāru. Amerika ir mīnusā pat laban. Un paskaties,
dzīvo dziedādam un priecādamies. Nu, es neteiku, ka tur visi dzīvo priecādamies un nu, visu to protams, dara. Tāpat protams. Kā pie mums saka, vai cik daudz jums mašīnas Rīgas ielās, jā, no puse no viņām vairāk kā divas, trīs daļas ir 20 gadu vecas nobrauktas. Un stāv vienkārši, neviens nebrauc ar viņām? Nu, tas nav, bet tie, kas brauc ar tām lielajām, nu, rēķina 25 gados mums ir 10 miljardieru un 1000 miljonāru. Tūkstots miljonā. Nu, redz, cik labi dzīvojam, vai ne? Nu. Jā, bet stāsts nav pat par to, stāsts ir par to, ka šī te naudas drukāšana ir arī viens noziedzīgs akts, kurš vienkārši ir pieņemts ar likumiem, ar šo te, šī pati noziedzīgā valsts arī pieņēmusi šos likumus un dzīvo pēc tiem un saka, viss ir kārtībā un pilnīgi, mums nevar pilnīgi. Tiesāt un viss ir tā kā vajadzīgs. Bet, nu, viņi nodrošināt šādu sistēmu var tikai nepārtraukti karojot, apgūstot jaunas zemes, kuras aplaupīt, par kurām ņirgāties. Nu, redz, tagad viņi to centās Ukrainā izdarīt. Viņi vēl gribētu Krieviju apgūt, bet nu, tā, un Ķīni var nebūt slikti, bet nu, tie neļaujās kaut kādīgi. Tie ir pārāk lieli. Un diez vai izdosies, un es domāju, ka viņi zobus aplauzīs uz šo Ķīnu un Krieviju kopā. Es arī tā domāju. Un šis burbuls dolārs prāks, jo pat laban, redzi, Krievija pieprasa arī tos 46,8 tūkstošu tonnu atpakaļ to zeltu, ko cars Nikolais ieliks. Mm-hmm. Tagad esot pienācis laiks, tie 100 gadi ir beigušies, uz kuru laiku bija aizdotas līdz 2013. Gadam, to viņi paredzēja, tās būtu bijušas tās pasaules beigas, bet nu visi tā kautrīgi klusē, neko neteica, spēlēja arī teātru, tā kā tāds antiņš muļķīšs vai ne, ka mēs neko nezinām un atvainot, bet nu ir dokumenti tur savākt pietiekoši daudz, un tas process tā virzās uz pareizo pusi, es saprotu, jā, un šī laupīšana ir beigusies, jo laupīt var, saprotu, var krāpt vienu cilvēku, vienu cilvēku var krāpt pietiekoši ilgi. Ja viņš var, ļaujās. Ja viņš ļaujās, protams, jā, nu ļaujās jau parasti, vai ne, jo katrs cer, ka nu tur arī savu labumu iegūs un kaut kādīgi varēs, izmantojot šo te lēticību, šo naivumu, šo mantas kāri, naudas kāri. Cilvēciskās vājības. Jā, cilvēciskās vājības izdod dodās viņus krāpt, bet tu saproti, var krāpt tautu kādu brīdi, bet krāpt visu laiku un veselu tautu, tu saproti, ilgi neizdodās. Nu, tāpēc daudzi mostās. Ja redzam, kas notiek Grieķijā, ja redzam, kas notiek tur tajās valstīs, kuri nav gluži mierā ar šo diktātu, protams, to Grieķiju tagad mēs te neaprunāsim, kaut gan man izskatās, ka tas arī teātris, ko viņi tur spēlē, viņi laiku grib iegūt. Viņi grib sagaidīt, ka vēl vismaz kāds viņus atbalstīs, vai tā Itālija, Francija, jeb, nu, Francija nacionālisti arī galvu ceļ, jo tie ar nav uzmieru tā Marīna Le Pēnova un viņas partija, tie taču labas panākums ir gūši vēlēšanās. Pie tam visi šie Itāļi un Spāņi, kas arī tur ir galīgi sagājis visi grīstē, nu, tie nav mierā ar to, tiem notikumiem, kādi tur risinās pat laban. Tā kā mēs varam gaidīt, ka Grieķi vienkārši, lai nu nebūtu vieni paši cīņā ar šiem te oligarhiem un augļotājiem baņķieriem, tad viņi vienkārši tā it kā, nu, mazlietiņ atlaidās, un gaida sev sabiedrotos. Man tā izskatās pat laban. Nu, es domāju, ka mēs arī neesam, vismaz mēs trīs te jau neesam ar apmierināt. Nu, mēs esam ļoti sīka vienība, nu, nekas, ja mēs to neko nevaram darīt. Arī mascinīts gāž lielu vezumu. Nu, mēs tik gribēju vēl skatītājiem, tiem mūsu klausītājiem pateikt, jā, ka padomes vārdā priekšsēdētājs Jānis Reiris parakstījis ir oficiālā viesnes tiesība aktus. Nu, tu mazliet smalkāk, detalizētāk pateikt, klausītājiem izstāst, lai viņi saprastu, jo es pat labi nesapratu, ka ir tas Olafs, ja tā jā, tas ir izveidota organizācija, kuru uz ielas apjautājot tā paša Eiropas mājā, neviens nemāk īsti pasteikt, kas tas Olafs ir. Nu, un kas meklē, tas atrod. Nu, tā, un ko tu atradi? Es atradu, ka es viņiem tagad rakstīšu par Altumu, kas ir tieši lielākais zaglis, ar līgu kļaviņu priekšgalā, kas ir padomes priekšsēdētāja, tas padomes, un Reiris un viņa pakļaut finanšu ministrijai, mūsu sahistēju Ozolai,
Danai, un trešais, Jānis Duklaus. Trīs ministri izveidoja Altumu. Banka viņa nav, viņai nav bankas licences, bet nauda visi iet caur viņiem, un neviens nekontrolē, un neviens nezina, jo es jau tagad Olafam prasīšu par iepriekšējām naudām, kur tās naudas palika. Ja, teiksim, Eiropas komisija, kā teiksim, Jirži Kaitonens tādreizai Rīgā, kad viņš bija, viņš skaidri gaiši pateica, mēs esam ieinteresēti, lai radītu darba vietas un radītu pārtiku. Ja manam projektam Kabeles pagastā, kur ir totāls bezdarbs, es dodu 29 darbvietas. Man vietie cilvēki vajag, man taču tehnoloģija mašīnas vai traktors vai automašīna neies bez cilvēka. Man cilvēki 29 pēc projekti vajadzīgi. Šoreiz tajā gadā, vai ne, es piektais gads iet, es nevaru uzsākt celtniecību, nav naudas. Paskatos, ko tas pats no Latvijas garantijas aģentūras, kas trīs banciņas iztaisīja, tagad viņš ir Altumā, un to, ko viņi dod informāciju, jūs saprot, notiek informācijas plūsmas, viņi saka, kibrīd karst, tas jā, informācijas karst. Ot viņi dara, es eju pa savu ceļu, valdība iet pa savu, viņš teica, viss mums ir ok, viss teica, mums ir labi, nu, ko tas malt ārdās, nu, viņš ir viens ārdās, bet es arī izmantoju šīs dienas to mikrofonu, lai es cilvēkiem pateiktu, ka tā tas nenotiek, notiek ir satversme jāievēro, ja mums nebija, ja ir ņemti kredīta, tie līgumi saimā jāapstiprina, ja mūsu deputāts, simts gaišās galviņas, kā sevi viņi uzskata, viņi nav, Pašiem 25 gadiem izvērtējis nevienu līgumu, tātad praktiski nākamā saima, un es ceru, ka tauta piekritīs tam, jo es esmu laukos cilvēks, es apbraukāju lauks, es zinu, ka cilvēki par to balsos, un to 150, jā, arī 155 tūkstoši ņemot no Alūksnes līdz Rucavai, no Ainažiem līdz Grenstalei, un izdalīt uz visiem tiem novodiem, tad mums tik daudz to cilvēku nav vajadzīgi. Un tie cilvēki, ja ir sevišķi pie pašvaldībām, ja pie notāri jāiet, tā ir liela nauda. Un mēs maksājam atkal tiem pašiem, tāpat kā televīzijā, mēs maksājam pa stundu, pa minūti, 2,5 tūkstoši eiro. Cik tad ir pašizmaks? Tāpat kā tramvaja biļeti, ja viņi nemaksā pats eiro centu, mēs maksājam 2 eiro. Nu, ko tu traksi? Nu? Jā. Nu, es saprotu, ka laukos tos parakstus var apstiprināt tad bāriņtiesas. Bāriņties, un arī tagad viņie novads iztaisīja un palika pagastos tie pagasta pārvaldnieki. Un tur jau var teikt, ka man vienam otram paziņam rada gabals tas pārvaldnieks. Un tie pārvaldnieki var apstiprināt pa brīvu, vai arī teiksim pa 1 eiro centu, simbolisku cenu, vai ne? Jā, nu, vārds sakot, tu ceri, ka izdosies šo 155 tūkstoši parakstus savākt, ja? Es rēķinu, kad būs, tad, kad viņi pieņems to lēmumu, centrāla vēlēšana komisija, viņiem jāņem ir oficiāli mums jādot tā ziņa. Tagad viņi mums nedēv, viņi mums atraidīja, tāpēc, ka satversmes 14. Pantā nav bijis tas laiks, kā jau jūras iepriekš minēja, nav stājusies saima pie darba. Jā, nu tas gads nav pagājis. Nu, bet 4. novembris nav vairs aizkalni. Vēl tie 42 miljoni jāsamaksā, un nākamā saimā mūsu programām būs skaidri gaiši pateikt, satversmi ievērosim, jā. Atjaunosim pagastus, atjaunosim apriņus, un likvidēsim tos padomu iestādījumus. Nu, redz, piemēram, ģenerāla prokuratūra, nu, Latvijas laikā tak nebija tāds, jā. Ieņēmuma dienas tāda nebija. Katrs zināja, kur maksāt. Un pēc, ka mums vajadzīgs ieņēmuma dienas, ja pagastā mēs maksājam paši, tur ir pagastā, viens otru pazīst, nu viss maksā, nu. Mums bija krājkas, mums nevienas krājkas nav. Pat mūsu lauksaimniecības kameras krājkas neslēdza klātas izcilais finansists, kuram sarūksēja tās zelta monētas. Vai ir atsaucies kāds, kuram ir tās zelta monētas saglabājušās? Tās Rimšēvica, kur viņš... Nu, nezinu, es neesmu dzirdējis. Nav atsaucies man neviens. Nu, viņas norakstīja. Es jau apmēram zinu, kur viņas aizgājas, bet es nedrīkstu. Nav man pierādījumu uz rokas. Nu, kā tev liekas, uz kuru pusi viņas aizgājas? Viņa aizgāja uz rietumiem ar lidmašīnu. Nu jā, tiem zeltu vairāk vai ko tad mēs te bauri un plebei darīsim divkājnie lopu ar zeltu, vai ne? Jā. Un redz, un peļņa, redz, ka biznes, jā, viena metāla daļa, tās monētas maksāja 567 eiro, a 100 latus pārvēršot eiro, tie 140
Rimševits varēja miegli to 140 norakstīt, zeltie mainīja pret to, o te 427 miljoni tīras peļņas, neko nedarot. Nu, redz, cik veikli biznesmeņi. O, tas ir biznes, un to, ko man bērnībā skolā mācīja, kad zakt krāpties ir blēdīties ir slikta lieta. Tagad tas ir biznes. Jā. Es pat vienam otram mācītājam, vienam otram cienīgtājam, es to aizrādīšu, kāpēc viņi no tribīnēm nestur nerunā par to, bet tā viņa nedabūs naudu un nebūs no kā dzīvot, tā kā redz viņi sasaistīti ar to biznesu, un tas biznes tiešām. Man vēl ir tāda interesanta indikācija vai parādība, ka, teiksim, kā mums nāk jauna valdība vai jauna saime tā, priekšnieks brauc uz Ņujorku, ja, satikties tur ar pasaules žīdiem un, un dabūna instrukcijas, kā rīkoties un ko darīt. Nu šeit mēs vēl šī studijā noteikti ir Šteinkungs minējis un, un citi, un arī dakters Kļava runā uzsvērti jau par vadāmo haosu, ka teiksim, nu tas viss tiek inscenēts, inspirēts, ja, šis vadāmais haoss, ka teiksim, tiek šīs situācijas visas tiek viļus neviļus konstruētas tā, kā nu pat tās Malcas kungs izstāstīja, un tas ir izdevīgi acimredzot tiem, kuri to mūziku pasūta, ja? Kuri maksā par to, kuri viņi apmaksā, ja? Un, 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 un viņiem naudas netrūks šīm darbībām. Un tas kopējais nolūks lūk, lūk ir šis multikulturālisms, multinacionālisms, multi, tāds, nu, kokteils, jau tāda multišļura. Tas nav multinacionālisms, tas ir tas internacionālisms, jā. Nu, bet internacionālisms, tas ir starptautisks, jā. Jo šo svešvārdu cilvēki lieto pilnīgi nejēdzot viņu jēgu pat. Jā. Mēs ar Šteinu šeit ļoti, pārunājam, ka latviski ir tauta, grieķiski Bolšviki saka masa. Etnos, masa. Nu, masa ir kaut kas cits un pūlis ar kaut kas cits, vai ne? Bet bars. Latviski, bars arī, jā. Latviski ir tauta, grieķiski ir etnos, latīniski ir nation. Nation, jā. Jā. Jā, nu redz, nu tad pa šīm nācijām un nacionālistiem un naciķiem, visu, ko mēs runājam, tā tad mēs par tautu runājam, vai ne? Ko, nu tie tautiskums, tautieši, nu, nu kā lai citādi to pasaka, nu un kas tur slikts, bet starptautisks tie tie internacionālisti, ja, nu kā es te skaicu no tām atmijām Nadeždas Konstantīnovnas Krupskajas, ka 19. martā sastajalos savieščāņi različnih politiķiskih grup ruskih emigrantov internacionalistov, tas ir Šveicē, tur, ko Ļeņins Krupskaj bija, ne? Un izrādās, ka tur nebija nevien krievt visā tajā kompānijā, nu kādi tad tur ruski emigranti internacionalisti, ja? Ļoti interesanti, es līdz šim brīdim nevar saprast, kā tas ir, kā tas nav. Nu, labi. Nu, tāpat, kā es gribu pateikt, tie paši latviešu strēlnieki, kas taisīja to, to revolūciju 25. oktobrī. Viņi nemācēja latviski runāt un krieviski. Jā, nu, par, nu. To, par to ir tā jaukā anekdote. Atceries, ka mēs bijām trīs latviešu sarkanie strēlnieki. Es, Ābrams un vēl viens žīts no Tukuma, vai ne? Tādas es dzirdēju jau skolā, ka es gāju pamatskolā, mācījos. Jā, tad tāds stāstīja, ja, pa sarkaniem latviešu strēlniekiem. Mums jau gan viņas pa varoņiem un, un, un visur, kur vien varēja latviskus uzvārdus piespēlēt klāt un vēl nezinu ko, bet, nu, tur ir arī, nevar tā teikt, ka bija tur tādi, jo tur bija ļoti daudz tautību un arī šie te, šī kompānija arī tur bija nospiedošā pārsvarā, es domāju, jo viņa intereses tika aizstāvēts. Viņa naudu maksāja to, ko atveda no ar vilcienu savu Somiju. Ne tikai ar to vilcienu atveda ļoti mazu daļu. Tas jau bija ar vilcienu atveda, nu, tur varbūt... 22 miljārdi pēc dokumentiem. Nu, 22 miljārdi ar jā, to... Deutschmark. Ar to zīmogoto vagonu, ja, kurš...
Nu, mēs jau nezinām, cik Rēzekne bija arī vagonis, tā pašais ceļa augšā par Rēzeknes vagonu. Kur Fricis Platēns sēdēja pie durīm un vārds sakot, kur bija novilkts ar krītu balta strīpa un bez personīgas Friča Platēna, tas ir Šveices sociāldemokrāts ar šīs dieva izredzētais no šīs bandas, vārds sakot, bez viņa atļaujas, neviens nedrīkst ieiet ja vagonā iekšā. Ja? Un Berlīnē tas vagons esot nostāvējis veselu diennakti atkabināts un iedzīts angārā iekšā un vai no ar paša ķeizera Vilhelmu vai viņa pārstāvi tur esot nopietnas runas notikušas tā tad nu, kaut kāds biznes tur notika es saprotu ja. Rēzekne ir tā nu, kad vagons 93. Jā, nu, bet tā Reichsmark jau nekas sevišķi nebija, es atceros. Dolārs, man liekas, ka bija kaut kas nopietnāks. Nu, priekš tiem gangsteriem no Hamburgas un no Ņujorkas, kas tur tēloja latviešu strēlnieks, vai ne, viņiem pietika. Viņiem pietika. Nu, bet Trockim taču iedeva Baruhi un Varburgi un Rothschildi taču iedeva oktobrī laikam 10-12 miljārdus dolāru atsūtīja čeku un pa to uztaisīja šo 7. Novembrī 25. Oktobra apvērsumu. Nu, grūti, kamēr nevaram ieiet arhīvos un paskaities dokumentālos. Nu jā, tiem vajadzētu būt, ja varbūt, ka iznīcināti. Tāpat kā mums tagad iznīcināt. Tu saprot, mēs runājam pa krievalodu. Es tagad meklēju tos katalogus, man bija jāpiedalās vienā starptautiskā izgudrotāju konferencē. Jā. Un es tagad meklēju tajā Krišjāna Barona ielā bija. Tagad es tajā lielajā gaismas pilī prasu, es saku, ka viņi palikuši nav. Nav. Viņi krieviski bija, mēs norakstījām viņus, jo saprot, man mati stāvs, jau tā viņi stāv, bet es domāju, ka man nocelsies kā skalps nos. No. Jā, un izmetām ārā. Jā. Izmetām ārā. Un daudzas lietas notiek nepavisam tā, kā vajadzētu notikt. Tā, kā tad, kungi, ir, ko jūs arī dariet lietas labā, lai izbeigtos šīs teātris, cirks un šī mūsu tautas iznīcināšanas politika. Ko jūs konkrēti dariet, ko tajā biedrībā var Latvijas tautai, jūs tur spriežiet un kā tur ir? Nu, mēs mierīgi, kā saka, izlaižam pašreiz elektroniski tādu informāciju, pašreiz gatavojam, apzinājām visus mūsu biedrības, mēs savienojamies ar Lauksaimniecības kamaru un Latvijas zemnieku savienību nodaļām un cilvēkus aicinām pašiem izvirzīt savus cilvēkus, nevis partija izvirza uz Saeimu, bet izvirza tos un tie cilvēki, kas būs piekrituši balotēties uz to Saeimu vēlēšanām, tie arī darīs to aģitācijas darbu. Jo praktiski jau mūsu šie deputāti nekad nav pildījuši savu zvērestu. To, ko viņi satversmē pielika klāt, kad es uzņemoties Saeimas deputāta amatu vai ne pienākumus un ka uzticīgs Latvijai stiprināt tās suverenitāti, paklausies tik vārdos vai ne, neskaties viņu darbos vai ne, un latviešu valoda kā vienīgo, nu, latviešu valodas likums vēl nav atjaunots, pa kādu valodu mēs runājam, demokrātisku valsts savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas es par to susceļu. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi, nu, ko tā vairāk var teikt? Reizes paraksta vienu regulu, 200 miljonus paņem kredītu, lai samakstātu laikam pa to naftas vadu, ko viņi tur sapūdēja un izpumpēja to buferu naftu, Polockas, Ventspils naftā, vai ne? Neviens jau nezinu, nu, deputāti nekontrolē. Ja nav, teiksim, Latvijas banka tik jau pieveidot kaut kādu atsevišķu autonomu iestādi, ja? Nevis tā banka, kas ir emisijas nacionālā banka, kas bija līdz 60. Gadam, viņi ir atsevišķi, un viņi arī nedrīkstēja to zeltu izlietot naudā. 100 latu monetās ielikt 567 eiro, lai pēc tam norakstītu un ieliktu naudu ķešā. Lai to parāda, tāpēc mums, ejot uz vēlēšanām, gatavojot Saeimas atsaukšanu, mēs tautai dodam pilnīgi skaidru priekšstatu, kas būs, ja viņi paši izvirzīs, ievērosim satversni, tad mēs dzīvosim tāpat kā līdz 40. Gadam bez ārējiem parādiem. Un tos atdot šos parādus, ko tagad viņi sataisīšu, tas nav reāli, to nevaram mēs izdarīt, pastāv ekonomikas likumi.
Un te varam tik mēs ievērot tā. Nav Saimā apstiprināts. Ko nav izlietots, nezinām, kur izlietots. Piemēram, Godmans Jakutējā ielika, ja? 85 miljonu gā 24. Lai zemniekiem būtu vieglāk, tātad mēs zeltā darīsim un atkal tās Bengālijas uguns zipšņoja vai ne? Un kur palikt 85 miljonu, ko ielika Jakutējā? Lai izmeklētu, mums viss ir kārtībā, mums viss ir skaidrs. Artur, bet vai tu neesi iesīkstējis konservators? Tu gribi dzīvot bez parāda, pasties. Jaunie cilvēki, visi tik uz parādu, kā tik lielāks parādu sataisīt. Nu, viens pakarās, nu, noraksts kurstenī, nākošais, nu, šī pat Amerika, kur es pieminēju ar šiem te 72 triljonu, tā teikt, mīnusā. Nu, un tad, ja Amerika pēkšņi sabrūk, nu, kurš tad atmaksās tos parādus? Es domāju, ka neviens. Un viņi ir dzīvojuši visu laiku ar praktiski vienu no visaugstākiem dzīves līmeņiem pasaulē, vismaz tā elita, kas tur ir, tie nezin vienkārši, kur naudu likt, ja, no naudas viņiem daudz, daudz par daudz. Nu, padomi laikā var bija, mums krājkasē kontos bija 5 reizes, visa Rīgas vērtība, ieskaitot bruģekmeņus, varēja nopirkt 5 reizes ar to naudu, kas cilvēkiem bija krājkasē. Nu, krājbankā. Nu, redzi, tad bija otrādi, tad nedzīvoja uz parāda, tad dzīvoja plusā. Jā. Ja, bet tagad ir mīnusā. Un Amerika par šiem te papīriņiem, par tiem dolāriem, kurus viņi ir aizņēmušies, viņi uztur šo armiju. Jo, kā tu zini, to jau var esmu vairākas reizes šeit minējis, ka Amerikas Savienoto valstu kara, jeb aizsardzības, kā viņi saka, no kā viņi aizsargājas, viņiem nav no kā aizsargāties, budžets ir, tur bija dažādi tie skaitļi, viņi tur palielināja, pamazināja, bija ap 650 miljārdiem dolāru šogad vismaz, ja, nu tagad esot kaut ko tur noņēmuši kripatiņu nost, viņi ietaupīt varot, bet vienalga, tas Amerikas kara budžets ir tik liels, cik nākošo 10 valstu pasaules lielāko, tas ir Ķīna, Krievija, Lielbritānija, Vācija, Francija, Itālija, Polija, viss šīs valsts, kas Turcija, un ņemtas kopā Japāna 10 pirmās valstis, viņu kara budžets kopā ņemts ir tik liels, tik vienām pašām Amerikas Savienotām valstīm. Ja viņš šo naudiņu nedrukātu, tad no kurienes viņi ņemtu šādu naudu, ko izlietot bruņojumu un ieroču izgatošanai, pētniecībai un likt lietā viņus? Redzīt, tad es atceros pirms kādiem gadiem 15 modris slava rakstīja ārēs ievada rakstā, kad pasaulē tad bija kaut kur 98. Gadā, man liekas, ja es nekļūdos, bija jau piedrukāts 155 triljoni dolāru kā zīmes. Nu, kā padomu laikā, tā nauda bija piedrukāta, bet viņai nav seguma. Tāpēc mēs gribam atgriezties pie tā, kas ir nauda. Ja nauda ir vērtības etalons, tad, un viņš ir maiņas līdzeklis, tad cik ir preces, tik pretī jābūt naudai. Un 36. Gadā, kad taisīja to naudas lata devalvācija, tad viņu piesēja pie zelta, un viņš bija stabils. Mēs pieražojām bekonu, pieražojām sviestu, pārdevām par zeltu, par viņu to naudu, par to naudu nopirka zeltu, un kur tad Latvija 5. Gados 20 tonnas zeltu sakrāja. Jā, bet klausies, nauda pēc politekonomijas ir darba ekvivalents, tu saproti, darba ekvivalents, tu jā. Padari darbu, jā. Es tev to darbu nevaru kompensēt uzreiz, jo, nu, to esi tāda elementāra piemēra, ka, piemēram, es izaudzēju kartupeļus, bet tava cūka būs gatava, teiksim, tikai pret jaungadu, jā, nu, ko tad man darīt, nu, tad es rakstu parādzīmi, un, nu, katreiz rakstīt tās parādzīmes, tad vienu brīdi lietoja šos te sudraba stienīšus, kur nolauza no pa gabaliņam, vai ne, es tev, tu man, vai ne, tu man parādā tik, un tad, kad tu man atdos to cūku, tad es, protams, kompensēšu tev apakaļ, atdošu to tavu vai parādzīmu, vai to sudraba gabaliņu, vai zelta gabalu, un tā tas notikās process, un tā tas notiek ar visām pārējām mantām, es šodien padaru to, saņemu ekvivalentu savam darbam, ko es padarīju, bet šie te
augļotāji, banksteri ir pārvērtuši visu to sistēmu pavisam ne pa to, kas viņa ir, par ko viņai vajadzēja būt. Ja finanšu instrumenti, jā, mūsu nav vairs banks, mūsu banka strādā ar nerezidentiem, tas ar nelatviešiem, nelatvijas iedzīvotājiem, viņi strādā ar ārzemniekiem un strādā ar overdraft. Tas atkal tāds finanšu instruments, kurš tikai tirzniecībai. Mums ir komerclikums, mums jau nav likuma par uzņēmēju sabiedrībām, par līgumu sabiedrībām. Mēs esam visu nomainījuši, uztaisījuši tā, kā mums saka augļotāji. Un augļotājs Lombards, tie jau nav bankas. Arī padomu laikā bija dokumentārais inkaso. Ulmaņa laika arbei, bet Ulmaņa laikā 38. Gadā un viņš ir atjaunots likumus pa vekseļiem un čekiem. Un varētu iztikt, mēs bez tām visām tām liekām, tu audzē to bekonu, tu ņem it kā kredītā caur banku, visu laiku saņem banku uzkrāju, miltus, kombikormu, lai to cūku noaudzētu. Un viņi tik nāk pēc sešiem, bet, teiksim, Jurim igos, man igos, mēs katru dienu dodam pienu, un ja mēs saražojam produkciju, tad Nacionālai bankai jādrukā tā nauda. Atbilstoši finanšu ministrijā tiek uzskaitīts kā grāmatvedībā, un Nacionālai bankai nevar būt atsevišķa autonoma iestāde. Viņai jābūt vienotai sistēmai, tāpēc ar mūsu programma viens no punktiem ir atjaunot likumu par Latvijas banku. Bet ja mēs to neatjaunojam, tad mēs neko, ja mēs sakam, ka mēs zaksim mazāk, tad neviens pa mums nebalsos un neviens neparakstīs. Tādāmais haoss pieslēdzās, ja, kā tiek ārkārtīgi meisterīgi režisēts, vadīts, ja, tiek vadīts, lai tas nenotiktu, jā. Lai nenotiktu. Nepavēlti Amerikā arī ilgi spurojās pretīm, jo uz katras dolāra zīmes bija rakstīts, ka šis papīrīts ir ekvivalents tik un tik gramiem vai uncem zelta, tāda un tāda zelta, tādas raudzes, ja, bet tad, teiksim, nāca tie 70. Gadi un jau pirms tam visu laiku bija spiediens no jūra pieminētiem Rothschildiem un tā tālāk, kas nu tur viņi viss ir, tas nebūtu vairs svarīgi, vai viņš ir spāņu, vai zviedru, vai vācu, vai itāļu žīca, ne, bet viņi spieda uz viens no tiem prezidentiem, 1972. Nu, ap to laiku, vai 74. Panāca, ka Richards Nixons 1971. Gada 15. augustā parakstīja, viņš salūza. Viņš salūza un atcēla, parakstīja, ka atceļ šo zelta ekvivalenta, jā. Uz laiku gan sākumā, jā. Lai pieradinātu tautu, lai tos biznesmeņus uzņēmējs, lai pieradinātu, ka nu uz laiku, bet drīz atkal būs viss kārtībā, tikai tas laiks, kā tu redzi, vēl pat nav pienācis. Ne? To viņš bija spiests izdarīt divu apstākļu dēļ. Viens apstāklis bija tas, ka prezidents De Gaulle Francijas 1969. Gadā atveda pie Amerikas krasta kuģi, kurā bija tie papīriņi, šie dolāriņi sakrauti. Pareiz, un jā. Pieprasīja, lai atdod franču zeltu pret šiem papīriņiem, jo redz, katrs dolārs ir tik, nu to nevarēja pat izdarīt, jo tu saproti, tas zelts jau bija atkal daudz veiklo vīru seifos, bankās, pagrabos, lielā kabatās. Klusumā. Lielā klusumā, jā, neviens neko pat tā teikt, nedomāja, ka tā varētu notikties. Un otrs, protams, bija, kāpēc vajadzēja sākt drukāt bez šī ekvivalenta, ka lielā Amerika, jo redzi, padomu savienība Ameriku ekonomikā bija panākusi jau 1974. Gadā, vai mums patīk vai nepatīk, un šie labvēļu un nelabvēļu kādu nu, te zvana no augstiem torņiem vienkārši smējās, bet diemžēl fakts bija fakts, un amerikāņi nevarēja padomu savienībai pretoties Vietnamā. Vietnams karš bija iedzinis Ameriku stūrī, kaktā nebija vairs pa ko bumbedējs pirkt, bumbas taisīt un tā tālāk apmaksāt tos visu, jo Krievu iznīcinātai gāzi viņa zemē tos B-52 vien pēc otra un, kā tu redzi, varētu man te pārmest, ka es te slausdiesmas dziedu vai ko, bet tikai, kā tu redzi, rezultāts ir tāds, ka Ziemeļu Vietnama, Dienvidu Vietnamā, Saigonā iegāja un amerikāņus izdzināra un viss bija kārtībā, neskatot to, ka viņi lietoja gan
visādas ķīmiskās tur indes napalmu un dedzināja ruguni, bet nevarēja padarīt neko nabaga vietnamiešiem, kuriem, protams, Padomju Savienība palīdzēja. Faktiski Amerika nevarēja pretoties vairs Padomju Savienībai. Tāpēc viņi tik miermīlīgi kļuva, tūlīt bija, ar tas atceries, jau pirms tam bija tas detants, kāds Anatolij Maksimiņš Goldbergs no BBC izrunāja šo vārdu, ja tā atsalšana, ja, ka nu tagad mēs draudzēsimies un viss, un kad Krievi uztaisīja to strateģisko bumbede iznīcinātāju TU-22M, ja, tad viņiem bikses bija pilns backfire, atceries, tad viņi bija gatavi atbruņoties, tagad tūlīt samazināsim, tūlīt dabūsim, miers ir vajadzīgs visai pasaulei, un tā iemidzināja. Un tad atmainīja šo zelta ekvivalentu un tad sāka drukāt šos papīriņus dolāriņus, lai varētu savu bruņojumu nekontrolēti un bezgalīgi palielināt. Tik, cik tie iespēja nodrukāt tos papīriņus, tik arī būs šis bruņojums. Un nu ir kļuvuši, paskaties, pa pasaules karavīru numur viens, tā teikt. Jā. Jā. Nu, un es vēl to iepriekšējo rakstu, ko ieminējos, kad salīdzinot 98. Gadā uz katris uz tā prece, ko saražoja viss pasaules, jā, nu lielākās valsts, ir tikai vienam piektajam dolāram pietika. Pārie visi tukši. Viņi skraida pa pasauli, kā klejojoši holandieši meklē, kur, no, kur teiksim, spekulācijas, biržas, tās ir spekulācijas centri, vai ne? Jā, nu redz, vienīgais labums ir, ka tie cilvēciņi tik naivi, un viņš tos dolārus kabatā tur, ja viņi pēkšņi izdomātu kaut ko nopirkt pa viņiem visi tā jā. Uzreiz, vai ne? Nu, nav kas, ko protams, nopirkt, nav seguma. Ja tad nav seguma, nav preces, nav mans, ko nopirkt pa tādu, kaut gan saražoti pilni veikali un vēl kas. Jā. Bet tie dolāriņi ir tik daudz, es jau tā arī minēju, ka ja saliek viņus tā blakus. Viņi 5 reizes vairāk kā man. Jā, ja viņus saliek. Nav ekonomiska seguma, nav ekonomiska pamata. Jā, ja saliek viņus blakus tā vienu pie otra, nu, papīra lapiņas, vai ne, tos dolāriņus, ja, teiksim, vienā milimetrā, teiksim, 5-6 apmēram iznāk, ja? Tad tas viņu parāds, tie dolāriņi iznāk tā rinda apkārt zemeslodē pa ekvatoru. 40,000 km. Gandrīz 40,000 km, jā. Nu redz, tik daudz šo papīriņu sadrukās. Protams, vien tā 100 dolāru banknotes, tas ir 100 dolāru banknotes, es jau nerunāju pa kaut kādiem tur vienu dolāru piecīšiem un vēl pa ko, 100 dolāru banknotes. Un tā tad, var sakot, vienas šīs te kupīras nodrukāšana, izlaišana, 3 centus tikai izmaksā. Nu ļoti jauka pa 3 centiem, 100 dolāru, ot tas ir biznes, jā, ot tas ir biznes. Nu, mūsu tramvajas ar Rīgām ir labs biznes. Nu, pareiņi, ja 1 eiro centu paši izmaksa, vienam braucienam... 0,3. Nē, mēs tāreiz vēl profesors Grinovskis pārbaudīja, vēl, ka viņi cēla uz 40 gribēja celt to maksu. Es teicu, uzreiz slatu liekat, nu, kāpēc tur 40, trakzīt, 2 eiro vai ne? Nu, apaļnaudu. Nu, apaļnaudu, viegli skaitīt, nu. Ak, tu dieniņa. Un tad, kad es vēl zālītim aiznesu tos aprēķinus, no Nobrauk. Tramvajtrestam šefam, Aleksandram Zālīškam. Jā, Aleksandram Zālīt. Nu, viņš bija sakarīgs vīrs un man personīgi pazīstams bija. Un es teicu, mēs to naudu jau paņem visu domi. Viņiem jau tāpat viņiem iestāja. Viņi tāpat nevarēja tiem konduktoriem maksāt, tramvaju vadītājiem, to jau noteica doma. Un tas jau viss tas trakākais, ka tagad ciema padomes, ko es arī gribu, lai mūsu klausītāji saprot, taisīs pa sovhoziem. Jā. Ciema padomu nosauc pa pagastu, izveidoja novadu, tagad pagasta, teiksim, Juris Lepinskis ir pārvaldnieks pagasta. Jā. Tagad viņš būs uzņēmējs. Un tas ir tas pats padomju sohos. Viņa naudiņa šito Eiropas Junkera naudiņa iebāzīs tur iekšā, un vienam zemniekam tajā pagastā, nu netiks, tas ir naivi cerēts. Un te tas ir cilvēki, mums cilvēkiem jāiet, tāpēc mēs arī domājam, ja mums, teiksim, 100,000 atbalstītāji rastos un iestātos viņi biedrībā sameklēt tos 3 eiro, tam es uzreiz izdot avīzi, kur drukāts vārds, teiksim, tas, kas mums izskanē terā, arī Merkuram vajadzētu
finansālu atbalstu vai ne paplašināt, lai, teiksim, visā Latvijā no Zilupes līdz Rucavai vienlaicīgi mūs dzird nevis tikai te apkārtnē, vai ne? Un pa internetā, es jau, teiksim, Liepā internetā klausījos Merkuru. Nu, Merkuru dzird visā pasaulē vispirms, Jā. Un šo, ko mēs videos Viļņos raidam, ja nav šie traucējumi, tas ir elektriskie vadi, tas ir tramvai, trolejbus, šīs līnijas vadi nav apkārt, tad jau bez traucējumiem laukos dzird visā Latvijā Merkur. Tur Kolkā, Salats grīvā, tur dzird burtiski, tikpat kā blakus būtu pa jūru signāls iet. Nu, protams, Liepājā un tanī pusē aizsās Tauls augstienes, aiz Kuldīgas, tur, protams, vājāk dzird, bet es vēl apriķos dzirdēju ar mašīnas uztvērējā vienu metru garu antēni, ja uzvelk normālu antēni, tad mūs dzird Zviedrijā, dzird Somu jūras līcī, Maskavai dzirdējuši, Ļeņingradā, Pēterburgā tagad. Bet tā kā... tas ir, es domāju, ka tas ir tieši to, ko mēs te daram, un mēs nākam, un mēs iesim tautā, un jāstāsta cilvēkiem patiesību. Patiesība pret boļšvīkiem ir vienīgās zāles. Jo boļšvīki jau visu mūžu, viņi ar miliem vieni dzīvos, nu padomju savienību, nu paņem, nu viņi sāk ar miliem, nu es pats biju tā meļu diriģents, es atnācu no rīta uz darbu, man jādod uz rajona ziņas, man brigadieris samelo tur, ferme kaut ko nošmugulē vai ne, nu es visu tos apkopoju, disčers sakopoju, es nodevu uz rajonu. Nu, pirmais sekretārs uz centrālu komiteju, pārvaldes priekšnieks uz Rīgu, Jā. Uz zemkopību, lauksaimniecības ministrija, tā nebija zemkopība. Artur, es gan gribu teikt, ka tie nebija tik lieli meli, kā šodienas meli. No, šodien tas jau ir. Pārspēja visus rekordus, jā? Jā, dien, to jā. Tas ir vadāmais haoss, jā, un viņš tiek Bet meisterīgi. Bet galvenais, ka politbiroji strādā. Es teicu uztraucos, kā politbiroji locekļus parasti iznes ar kājiem uz priekšu. Kā viņi krustiņu atbrīvoja un ko viņi ielik krustiņu vietā? Jā, nu tās ir atkal interesantas lietas un notikumi. Bet, nu labi, nu un kā tad jūs domājat, kā mums izkļūt no visas šīs te dišķibeles, no visas šīs jezgas, jo mums taču ir veiksmes stāsts, kā jūs ziniet, mēs jau esam te, nezinu, dzīvojam gandrīz kā paradīze. Lai viņi tikai... saprastu to veiksmes stāstu, ir taču arī Kristiāna Andersona pasaka brīnums skroderi. Nu, tas ir tāds vienkāršāks, varbūt ar vienkāršāks sāk, taču bērniem ar māca pa priekš ābec, burtus jā. Un tad tikai romāna. Kas tie brīnums skroderī būtu izmantojums mums šodien? Visu, teiksim, nu, tas brīnums skroderis ir, nu, kurš neredz to panākums, to, ko tie skroderis savūs, tie nejēgas muļķi un to pašu par mums saka šodien. Saprotiet? Tas Andersons, kas rakstīja citur 100 gadus, 200 gadus to pasaku, vai ne, viņa vieglāk saprotama. Un tā var sākt saprast, ja neizlas to pasaku, tad nekas nesaprot. Tāpat, kā teiksim, tāpat ir pasaka par sarkangalvīti, kad mūsu politbirojas sludināja, kad komunisti man izvēra iztaisīs ar cilvēcisku seju, es uzreiz teicu, bet ir pasaka sarkangalvīti, tur ar vilks apsēja lakat, uzvilk kažok un teica, es jau vecā mamma. Un praktiski nekas jau nav mainījies. Un ja mēs no pasakām esam no bērnībā pasaks bērniem jā. Satāk jau bērniem netāk, viņi skatās internetu, skatās telefonā, skatās visu, ko viņiem nevajadzētu skatīties, bet ar to mēs jaucam, sajaucam, visu to mišungu taisam. Artur, bet ir divas sliktas lietas mūsu cilvēkiem. Vispirms, mūsu cilvēkiem patīk tās pasakas, jo, kā tu zini, tie spilgtākie iespaidi bērnam ir no 1 līdz 6 gadu vecumam. Tas ir taisni tas vecums, kad šīs pasaciņas klausās. Šīs pasaciņas ir iespiedušās cilvēkiem atmiņā tādā mērā un pakāpē, ka viņi jau to pieņem par patiesību. Un pie tam cilvēkiem patīk it sevišķi tās pasakas ar laimīgām beigām. Ja? Tu nestāst man šitās ir sliktās pasakas, tur, kur to princi tur nokauju, vai princesi, vai nomirst, vai kas tas nav labi, stāst ar laimīgām beigām. Un viņš šajā ilūziju pasaku pasaulē dzīvo vēl līdz šai dienai, jo tie bērndienu iespaidi ir bijuši tik spilgti, tā viņiem iesēdušies. Tā ir viena lieta, un pie tam vēl tam pieplūso klāt,
ka lielākā daļa cilvēku vēlamo uzskata par esošo. Viņš jau runā par to, kā notikušu faktu, kaut gan viņš ir tikai iedomājies savā galviņā, savā smadzenēs, tik daudz tā fantāzija cilvēkiem vēl strādā. Ja? Tas ar no tās pasaka valstības, tā fantāzija ir mazliet attīstītāka un pateicoties šīm pasaciņām. Ja? Un viņš to arī reāli atdzīvē. Viņš nemaz nereiķinās ar reāliem notikumiem, faktiem, kas ir reālajā dzīvē pēc tam pieaugušam cilvēkam. Un dzīvo savā pasaku valstībā, pieņemot vēl vēlmo par esošo. Un tad iznāk šie mednieku stāsti, makšķernieku, zvejnieku stāsti, ja, ka šitādu dzīves noķēru un stāsta, un visi brīnās un tic. Vai ne? Ja. Un tā, diemžēl, arī mūsu valdība, mūsu augstie priekšstāvji, deputāti, arī dzīvo šajā pasaku valstībā. Bet viņi arī saņem naudu. O, viņi grib vēl vairāk saņemt. Pareizi, 708 tūkstoši. No nākošu gada mūsu deputātiem būs 147 eiro klāt. Pie, jau pie tā, pie pāri par 2000 eiro algas, atalgojumu. Nu, to tu vēl nezini, cik Nē, būs klāt. Nē, tas bija vakardien jau publicēts. Nu, pagaidu, vakardien publicēju, pēc nedēļas, ja mēnesi var pielikt vēl klāt, jo izrādīsies, ka tur ir atkal par maz vai ne, un vajag, un tādi panāk. Kumi bijuši un kāpēc ne, vai ne? Kam negribas naudu un nepatīk, vai ne? Un kamēr nepārbaudīs, kamēr nebūs atjaunota tā kārtība, ko mūsu senči ielika, nu nekas mēs neizdarīs. Tāpēc es arī nesaku nevienam. Es jau kā humoru saku, ka zāksim mazāk. Nu, tad visi smīkņājas. Bet es saku, bet sāksim ar satversmi, sāksim ar mūsu valsts iekārtas pamatiem. Atjaunosim pagastu. Nu, kas to ko pagastu atjaunot? Biedrības varu Latvijas tautai, valdes locekļi, Artūrs Malta un Juris Švalbe. Un viņi cīnās un darbojās, lai atlaistu Saimu, jo Saima ir savas potences iespējas izsmēlusi, darbojās, domāju, pilnīgi pretējā virzienā kā tam, ko vajadzētu darīt. Ja? Kaut gan viņi balstās laikam uz šiem te banku ekspertiem, uz banku ekonomistiem, kuri neko no reālās ekonomikas faktiski nesaprot. Viņi saprot, ka nauda taisa naudu, var cikot augļotāju biznes, ja, kur jo vairāk naudas ir, jo noteikts procents un uz šiem augļiem var dzīvot, bet tie ir noziedzinieki faktiski. Nu, Pēters Trautiņš, DNB bankas ekonomists, Leta publicējusi tādu rakstu, Delfos viņš pati bijis, jā, versijās iekšā, ka neuztveriet pārāk nopietni šīs esejas virsrakstu, tā ir provokācija, kuras mērķis jums tiks atklāts pakāpeniski. Nu, ļoti jocīgi, ka Pēters Trautiņš raksta, ka Latvijas ekonomikas attīstībai nav šķēršļu. Kā tas var būt, ka nav šķēršļi? Es domāju, ka šķēršļi ir ļoti daudzi, tikai, nu, viņiem liekas, ka bankām, kuras atbalsta šie pasaules globālie valdnieki, šie paši augļotāji, ka tiem jau nu šķēršļu vairs nav. Ja ir šķēršļi, tad tā kā kaut kādas valstu prezidentus, tos novāc vienkārši, nu, kas tas pa šķēršļu valsts prezidents? Tur autokatastrofa vai lidmašīna nogāža vai vēl kāds atentāts un kas kāds psihs vai nenormālais vienkārši viņu tur nošauj un kas nu redziet, nu tā iznāca. Un tātad šeit arī dažas tādas interesantas lietas, ka katra nācija ekonomiku attīsta divos veidos. Teorijā un praksē. Nu, baigā gudrība teikšu. Pirmajā darbā, tas ir teorijā, ir iesaistīts daudzkārt mazāks cilvēks skaits nekā otrajā, tas ir praksē. Bet viņi ir ļoti skaļi, apmācīti mēdīju treniņos, dažkārt arī kašķīgi. Daļa no viņiem bauda dienišķu kognitīvu sazobi ar reālo ekonomiku. Citi nē, taču neatkarīgi no tā viņu amatu nosaukumu mēdz sabiedrībai signalizēt par kompetenci. Latvijas ekonomika nestrādā teorijā vai vismaz vairākās populārās teorijās, bet kopumā gluži jēdzīgi strādā praksē.
Tā ir nodrošinājis strauju vairāk nekā divkāršu labklājības pieaugumu pēdējo 20 gadu laikā. Bija brīdis, notika pretējais, šis brīdis bija skaudrs, bet īsts un nav pilnīgi mainījis lielu kopainu. Teorijas un prakses konflikts situācijās daži cilvēki koriģē savas teorijas, bet citi mēģina iestāstīt, ka tā ir tikai ilūzija, ka ekonomika strādā, patiesībā tā nīkst un grimst. Dažkārt ekonomiskas mākslas darba tumšās krāsas tiek sabiezinātas nevis tāpēc, lai bēgtu no kognitīvās disonances, bet lai pamudinātu ekonomiku mainīties uz augšu vēl straujāk. Tātad ar visnotaļ apsveicamu mērķi, taču cilvēka godīgi nolūki nevienmēr noved pie reālās dzīves uzlabojumiem, ja viņi nav līdz galam izdomājuši, ko un kā vēlas panākt, un pats svarīgākais, kādas ir problēmas plašākais konteksts. Ekonomiskā politika Latvijā otrās neatkarības periodā ir bijusi izteikti orientēta uz šķēršļu mazināšanu uzņēmēju darbībai. Tas tiešām bija galvenais uzdevums pārējais periodas sākumā, taču ar laiku sākotnēji pareizas pieejas kļūst par savu panākumu upuriem. Tā tas notiek arī šajā gadījumā. Nav tā, ka uzņēmēju darbībai vispār nav nevajadzīgu šķēršļu. Piemēram, dažu maksāt nespējas administratoru nodarītais kaitējums pārliecībai par īpašumu tiesību drošību ir ne tikai šķērslis, tas ir liels apkaunojums. Taču te runa ir par problēmu relatīvo nozīmi lietu lielajā kopainā. Nu, es nelasīšu tālāk, jo šeit ir, nu jā, tas esot ļoti liels un riskants vispārinājums, bet ekonomikas attīstības galvenais bremzējušais faktors turpmāk būs nevis šķēršļu esamība, bet pozitīvo faktoru vājums. Nav tā, ka to pēdējo nebūtu vispār. Pretējā gadījumā pēdējo 20 gadu laikā mēs nebūtu bijusi viena no straujāk augošajām Eiropas ekonomikām. Tāpat ļoti cieņāmā vietā arī pasaules ekonomikas dinamikas rangā. Daži parametri ir spēcīgi, piemēram, vidusmēra izglītības līmenis. Vismaz video izglītība iegūšu iedzīvotāju daļa mums ir lielāka nekā Rietuma Eiropā. Taču ir arī vājie punkti, piemēram, izpēte un attīstība, zinātne. Šobrīd tie vēl nav kritiska problēma, bet var par tādu kļūt nākamo 5-10 gadu laikā. Šo tālumā redzamo pudeles kaklu vēl var paplašināt, bet tas jāsāk jau šodien. Tātad viņš domā, ka tā ir tā šaurā vieta, šī zinātnes un izglītības un vēl dažas citas sfēras. Nu, ja šī ir tāda labklājība, kādu mēs esam sasnieguši, tad es vispār brīnos par šīm Eiropas vērtībām, par Eiropas līmeni un par visu pārju, jo man izskatās pie tā, kā cilvēki dzīvo, kā nevar samaksāt, protams, tie daži miljonāri, mēs jau šeit minējam, ka 1% pieder pasaulē naudas un īpašumu, tikpat, cik pāriem 99% kopaņemtiem, jeb 99% bagātības. Nu, tas nav normāli, es domāju. Un, acīm redzot, tur tiek ieskaitīti arī šie banksteri, šie augļotāji, tie tie kopijā ekonomikā. Nu, viņiem jau, protams, dzīviet uz augšu, bet skatoties, kā mūsu tauta izmirst un kā izkūst un kā viņas, tā teikt, es neteikšu, labklājība, kūst, bet pieaug šī nabadzība, nu, man tas kaut kā neiet kopā. Es nevaru saprast, kā jums, kungi, liekas, es varbūt neko no ekonomikas nesaprotu, vai kā? Nu, lielais padomju draugs Jozefs Gebels teica, ka vairāk kārtīgi atkārtot meli kļūst pa patiesību. Un tu domā, ka šis ir tas gadījums, ka tikai jāskandē, ka ekonomikas attīstībai nav šķēršļu, mēs esam labākie pasaulē, mēs viss traujāk augošu ekonomiku. Protams, ja dala skaitli ar nulli, kāds skaitlis tad iznāk, tu zini? Viņi vienmēr nulli. Nē, bezgalība. Cik tev vajag?
nu, tas ir akal šiem izredzētiem, cik ir divreiz divi, vai ne, cik vajadzīgs kundze. Bet, ja dala ar nuli, tātad, ja mēs attiecību veidojam, ka mums tā ekonomika bija praktiski sagrauta līdz, nu, gandrīz līdz nulles līmenim, tad attiecinot pret šo nulli, ja pieaug divreiz, nu, tad tas ir bezgalīgs leciens, vai ne? Fantastisks, jā, to nevar salīdzināt. Protams, ka tad, kad ir ar kādu Vācijas ekonomiku, kur jau visa kā ir gana un viņi ir attīstīta un labi ražošana nostādīta, ražot tur gan tos Mercedes, gan BMW, Volkswagen, Porsche, kas tikai tur nav. Jā, nu tad redzi un visas šīs ierīces, iekārtas un visu un nu tad grūti ir 1%, lai pieaudzētu, tās ir fantastiskas summas, ne? Bet mums, lai no šī zemā līmeņa paceltos uz augstu pieliec tur kaut nelielu kripatu vienu mucu klāt, un izrādās tas ir pieaugums tūkstoši kārtīgs. Nu, jā, es gribu atgādināt, profesors Sproģis kādreiz teica, viņš savilka kopā pirmām lietām par to pašu IKP, tā ir visi IKP, kaut gan tu maizi nevar kukulu nopirkt par IKP, aizēj veikalā tev neviens nedod. Visi prasa reāli naudu. Un tad viņš salīdzināja, mums bija 6% pieaugums, Amerikai tikai 4. Un kad viņi reālos skaidļos, tad mūsu 6% bija $200 un Amerikas 4% bija 1200, ja? Un tas ir kā to mēra. Un tad vēl bija salīdzināts 2007. Artur, nevis kā to mēra, bet pret ko tu attieci? Es jau teicu, ja pret nulli, tad tas ir bezgalīgs pieaugums un kāpums, vai ne? Un tāpēc arī tā bija, kā tu tagad pateici. Un otrs, kas ir, kad tie Vācija, nebūtu to Vācija pieminējis, es nepieminēju tos datus, kad no tā IKP, ja viņu paņem 100%, tad Vācija 87% ražošana, produkcijas pieaugums, jā, tas nozīmē darbs, darbalgs un tā tālāk. Un 13 tikai tirgotāji, tās brīvās profesijas un pakalpojumi. Pie mums 87% pakalpojumi un 13% tikai ražošana. Un šo pakalpojumu apjomā mums ieskaitītas arī prostitūtas, ir viņu darbs, vai ne, tas taču ir darbs, vai ne, radošs darbs, dod augļus, vai ne, kādreiz kādu iekrīt, kādreiz kāds bērniņš varbūt iznāks, vai ne, jā, tā nejauši, nu redzi, un arī visi tie spēļu biznesi un automāti, viss, kas principā ir tikai naudas notralināšana, un visu tos, ja, protams, skaita. Tā ir atmazgāšana naudas. Nu, viņi ieskaita droši vien to arī iekšā visu. Jā, no tā tie cipari lielākoties ir izīsti no pirksta, es domāju. Un vēl jau labākais ministru kabinets pieņēma noteikumus visu Eiropas nauda, kas ienāk Latvijā, tiek automātiski ieskaitīta valsts ieņēmumos. Tā kā tu rēķināt cerēt pie šīs sistēmas, cerēt uz Eiropas naudu, nav iespējams, tāpēc es griezos gan pie Olofa, gan griezos pie citām organizācijām, gan pie lauksaimniecības kameras biedriem, un es sāku just, kad man sāk uzklausīt. Nu, bet darbs taču tiek ignorēts, tad tā ņirgāšanās pa darbu kā tādu. Tā ņirgāšanās, jā, tas ir tik pazemojoši, kad cepur nost. Nu, pazemojums būtu vēl nekas, to tevi iespļaus sejā, noslauku un viss, bet tas ir noziedzīgs, tas ir apmēram tā, ka tevi vienkārši nodur likvidē tevi. Jā, nu, tādā pakāpē. Par vagonu atturēšanu Rēzeknē man jau darītu. Jā. Tik tālu esam tikuši. Nu, ko tad jūs ieteiktu, ko vēl mums jādara, kungi? Nu, pašiem jāizglītojas, pašiem jāsāk domāt, iepriekš tam ir galva domāšana, un neko tur citu nevar, ko domā. Un jāapmeklē tā saknē, tā, ko jā, jūs... Jā, nu, dažādas līdzības šeit nāk atmiņā, un tā, nu, katrā ziņā, Es atminos, kad, teiksim, atnāca neatkarība, ir izdevās satikties ar rietumu cilvēkiem, tur bija cilvēki no Holandas, no Vācijas, nu, un tad tas vāciets man tagad stāstīja vienu tādu tēlainu piemēru, viņš saka, ja tu esi uz vienas salas, un tā sala nav liela, un apkārt ir ūdens, un ir milzīgi viļņi, nu, viņš iztēloja tos viļņus kā tādus tsunami,
Un tad viņš saka, nu, ko lai tagad dar, kad tas ūdens tikai kāpj un kāpj un kāpj. Un kāds ir tas velkīdzi lūzungu, viņš man jautā, ja, kāds ir risinājums, ja. Un, nu, mēs jau nebijām pie tādiem kolamburiem piereduši tā. Un tad viņš saka, du musdi vēl veknēmin, ja. Tas nozīmē, ka tev ir tie viļņi jādabū nost. Savarātiet, ka mums arī veidojas līdzīga aina, ja, ka mēs esam tā piežmiekti un mūs tā apmauj un apkrāp, ka mums atliek domāt šo, kā, teiksim, arī vēl man simpatizē tas Jāņa Lējiņa triloģija, tas zīmoks sarkanā vaskā, ka Maskavietis, kad krievinieks Ivans Priesmīgais gāzās virsū atkal Livonijai un Latvijai, Igaunijai un slepkoja un postīja, tad, ko mūsu tālvalds izdarīja, viņš paņēma savu kārtīgo karadraudzi, cik nu bija, un tā, un aizbrauca un aizskrēja fiksi uz Pleskavu, un izkāva tur, un izsilināja to, nu, lūk, ar šādiem paradoksiem mums ir jāmēģina šai situācijā, nu, ko mēs arī jau sākam risināt, mēs vairs, nu, nevaram paļauties, jo nesen es, piemēram, uzzināju, ka kopš pagājušā gada, 2014. Gada, 1. Jūlī, ir spēkā jau, teiksim, civila likuma tur pants par to, ka mantinieks vairs nav mantinieks, ka viņš tagad ir persona, kurai kaut kas kaut kā pienākās, ja? Jo, savrātiet, jau ķerās klāt pie mūsu saknēm, pie satversmes, to jau mēģina saļurkāt, un tas viss ir, un civila likumu, un tas viss ir tā vadāmā haosa ietveros, ja? Un mums ir vairs mēs gaidīt nevaram ne minūti. Mums ir jādodās uz priekšu. Uz ko es arī aicinu mūsu cienījumos klausītājs un kā tani video klipā televīzijā domā līdzi. Ja, tas puika teica, saprotiet, ka jums ir jāņem pašiem, viss ir savās rokās, jo tā taču ir mana valsts. Saprotiet, tā ir mana valsts. Es neesmu ar mieru un pie kam tā ir ar asinīm izcīnīt. Ja. Mans vecmāmiņas brālis, telnieks Fritz Sešmits, bija Lāčplēša kara ordeņa kavaliers un viņš bija piedalījies brīvības cīņās, un viņš teica, izcitām tos krievus tā kā sūdu sārā. Vai ne? Toreiz bija puikām tāds naids un tāds spēks un tāda vienība, ja, ka, bet šodien mēs esam tā sabaidīti, un tas nav politika korekt, un tas nav tā, un tas nav vēl kaut kā, un mēs tiekam vienkārši izšķaidīt, un tas cilvēks arī ir tādā stāvoklī, tādā psihoerotiskajā tādā klimatā, ja, ka viņš saliek tos 20 kg čemadānā un vēl 10 kg salonā un aizlido prom. Ja, bet nu, tā ir bēgšana no grūtībām. Ka, bet tas, nu, teiksim, mums tas nav nesaprotams, nepieņemams. Un es zinu un esmu pārliecināts, ka mums vēl ir pietiekoši daudz latviešu, kaut gan mēs jau esam jau šīs augstāk pieminētais Strautiņkungs jau runā par oficiāli jau nevairs 1,8, bet par kaut kādu jau 1,4 miljoni iedzīvotāji, cik mēs esam palikušies. Jā, bet es domāju, ka nu, tas vēštos pelavs aizpūš, bet tie graudi paliek. Un ka mums ir jāsaņemās, jāsasperās, jāliek muguras kopā un cits nekas mums neatliek, jo neviens to nedarīs. Drīzāk mūs ir pašlaik ir tāda politika, varētu teikt, globālā politika. Jā. No, es gribētu vēl piebilst, ka nu, mēs slēdzam skolas un mēs rakstam, ka mums ir lieli sasniegumi. No, šogad mēs tik likvidējam 80 vidusskolas un 13 vispārējās mācībies. Un tepat arī Kārlim Ulmanim bija dzimšanas, nu, kā saka, jubilejas piemiņas pikšās, tā vārtu kapteins runāja par apvērsumu.
pa kā ļūmeņ apvērs, un saprot, un ja tādi mācību spēki, tad es sāku brīnīties, kas no tās mācību augstskolas iznāk ārā. Jūs saprotiet, arī, teiksim, mums ir finanšu katedra universitātē, un es arī gaidu, ka viņi man dos atziņu par tiem pašiem, kur tā naudiņa aiziet, kur viņi, teiksim, tajos un cik liels ienākums būs valstī no tā, ka atpirks no tiem zemniekiem to zemi. Nu, tāpat, teiksim, bijušais eksprezidents, vai ne, viņš jau arī bankas no bankas, viņš atpirka zemes, kur cilvēks paņēma kredītu, nevarēja, un viņš tā 302 lauku īpašumus dabūja. Nu, es gribētu varbūt tā savā nobeigumā atgādināt, bija tāds Konfūcijas ķīniets, vai ne, tas bija kaut kur 500 gadu pirms mūsu ēras, bija pirms Kristus dzimšanas, jā, kad viņam tā doma bija, ko es, teiksim, tā atzīmē, ja tu domā par vienu gadu, iesēj sēklu, ja domā par nākamajiem 10 gadiem, iestādi koku, ja domā 100 gadu mērogā, izglīto cilvēkus. Un, kad salīdzina ar šodienu, jā, ko tas nozīmē, mēs slēdzam skolas ciet, skolā māca, es nezinu, ko māca, man pa drausmas, ziniet, cilvēkiem tās grāmatas, tā saraksta, kad cilvēks tur nevar saprast. Viņi atrauta no zinātnes, atrauta no dzīves, un tas jau vien norāda, ka mēs slēdzam skolas. Jā, jā. Un tas ir rada, un tad tas nozīmē, ka... Tā izglītības kvalitāte. Jā, jā. Jūs pasties, kas un arī notiek. Atsevišķas disciplīnas, ka netiek komplektēta šī programma, ja, ar teiksim, jā. Ar tādiem elementiem, ja, kas attīsta cilvēkiem ir 5 smaņas, ja, bet viņam ir jātīsta domāšana, ja, viņam jāmācās latīņu valodu, viņam mūzika jāmācās, zīmēt jāmācās, jā, viņam bet tas viss jau no bērnības, jā, un tas viss skolā jādara, ja, bet jā. Tur te skolā nemācās ne disputu, ne loģiku, jā. Jā. Vīri, jūs esiet te kaut ko sajaukuši. Jā. Mums ir jāgatavo cilvēki darba tirgumu, mums vergi jāgatavo, jā, mums bet ne saimnieki. Bet ne saimnieki, tas ir viens un otrkārts nevis loģiski domājoši, jo šie loģiski domājošie varētu sākt domāt neatkarīgi, sadumpotos un tad ar šo varu būtu cauri, ne? Jā, bet šeit ir vajadzīgi nebūs. Vienkārši faktiski mašīnas strādnieki, tas, ka mums arī saka, tagad šīs te kompjūter zinātnes tur tas IT vai ne, un visi mēs te tagad pavisam cita pasaule, tu jau neko nesaprot, tu esi vec, muļķis, bet šīs pamat zināšanas, šīs dabas zinātnes, fizika, matemātika, ķīmija, bioloģija, viss tās zinātnes, geogrāfija, valodas, tas viss ir visa pamatā cilvēkam. Un tas, ka mēs iemācam tur rīkoties ar kaut kādu tur kompjūterē, vēl kaut ko, protams, kompjūteros arī ir sarežģīts lietas un tie līmeņi ir dažādi, bet tas kompjūters ir vienkārši līdzeklis mašīna un tas kompjūteris tas ir mašīnas strādnieks, vairāk nekas, vai ne? Un ja tā mēs attīstam un skolojam bērns, nu tad tās ir mūsu beigas, es domāju. Jā, nu, jā, konfliktu. Tālu nav no tā. Tālu nav, kas tad? Aizsēdz padomu laikā, lai cilvēku dabūt no savas mājas uz ciematu, uz sociālismu lēģeri, lika likvidēt skolas. Es zinu, ka man arī bija likvidēt skolu tur buņķikos, tāpēc, kad Ulmanis cēlis viņu, saprotiet, Ulmanis arī bija tauts ienaidnieks. Nu. A šitie tauts mīļi jau nav tauts ienaidnieks. Nu, bet katrā ziņā pie padomijas izglītība bija pavisam, es domāju, citā un augstākā līmenī, nekā tas ir šodien. Nu, es domāju, ka skatīties. Es pieliku klāt, ja medicīnas universitātē strādiņu māca kaut kādus partorgus, jā, sabiedriskos speciālistus, tā medicīnas iestāde, nu, kāpēc tur vajag tādus, es nestādos priekš, kas stāda tās programmas, nu? Atkal tu nesaproti. Izglītība arī ir biznes. Tagad viss ir biznes, visu pērk un pārdod. Arī pārvaldība. Arī dvēseli pārdod. Arī dvēseli pārdod, tieši tā, jā, tik tālu nonākuši, jā.
tā ir nemateriālais kultūras mantojums, vai ne, un tā ir nemateriāla lieta, tā dvēsele. Bet vai tad nevar pārdot arī nemateriāls, vai tad tikai rokā turams lietas varētu pārdot? Vajag mācēt. Nu jā, tu jau neko nesaproti no visām šīm te augstajām lietām un sfērām, ne tā? Ko? Tā iznāk, ka es, jā, man ir tagad mēģina iestāstīt, ka 9 sievieši pa vienu mēnesi var uztaisīt vienu bērnu, bet es nezinu, juriste cīnās 9 mēnesi, es nezinu, jā. Vai tev nav tev atnākuši kādu studiju pateikt, ka ot, mēs 9 sievieši pa mēnesi uztaisām vienu bērnu? Nē, man tādi idioti nav bijuši. Tie nav ir tie, tie pēdējais zinātnes sasniegums, ko cenšās man iestāstīt. Ko tu saki? Jā, to man cenšās pierādīt. Kā padomu laikā, 2 nedēļas ātrāk kā pērn, 2 nedēļas ātrāk kā pērn, es kā paskaitīju, kad tā ejot, jau kaut kur janvārī bija jāsēj un marjā, majā bija jāvāc ražanos. Nu, atcēties. Nu, nesanāca. Nu, es vienīgais kopiekrītiem zinātniekiem, kas sludināja, ka Amerika nahodžica na kraju propošķi bez dimeģmelā, un otrs zinātnieks teica, ka mēs dagoņim ir peregoņim. Nu, tad mēs iekritīsim tie bezdibenī. Nu, mēs jau iekritīsim, nav vairs padomis. Jā, padomis saimnība tika mērtiecīgi likvidēta. Jā, totāli. Jā. Tur smalks mehānisms par to tēmu, man ir speciāls raksts, un es jau arī raidījumus esmu diezgan šīs lietas pārunājis. Jā. Nu, bet man ļoti skumīgi, ka tāda situācija izveidojusies, bet kā lai mēs tiekam reāli ārā, ko tad reāli mums jādara? Tu saki, ka vajag mainīt saimu, jā? Labi, bet es domāju, ka jāmaina. Bet iekārta ir jāmaina. Saima vien pamazā. Jā, jau no Latvijas valsts iekārta. Tur bija viss mūsu senči bija pareizi salikusi. Viss bija pa plauktiņiem. Jā, jau no sabiedriskā tirgus pamata. Es tev negribu piekrist, ka visu jāatkārto tā kā bija. Tur arī nebija daudz pareizes. No, Oma likums nav atkarīgs no karoka krāsas. Tas gan, jā. Arhimedar vai ne sviras un pleca attiecība, kā jā, viņš pirms klausies, Kristus uzrakstīja, nu nav klausies, mainījies. Tie ir dabas likumi. Jā? Jā, mēs viņus varam tikai izzināt, nevis pieņemt, kā mums tagad saim pieņem. Likums likuma galā, tikai tie likums sen vairs nestrādā neviens, faktiski viņi ir absurdi, viņi darbojas pilnīgi pretējā virzienā. Un jā, nav vajadzīgi vienkārši. Jā, viņi ražo pilnīgi absurds lietas, pilnīgi tā kā tukšu kā gaisu, tukšu ražo vakumu. Kas arī bija jāpierāda? Nu, tas ir ļoti skumīgi, tā mēs netiksim pie rezultātiem. Diemžēl. Ko jūs tagad pāris minūšu laikā mūsu klausītiem variet ieteikt, ko tad mums būtu jādara? Lai izkļūtu ārā, tā konkrēti īsti, dažos teikumos. Nu, es pateikšu dažos teikumos to, ka ir jāpamostas un jāvienojas. Jāvienojas tajos pašos pagastos, apriņķos, nevis kaut kādus novadus un kaut ko citu izdomā. Un jāturās pie zemītes. Nedrīkst pārdot zemīti, nevar veidot to, kas ir pretautisks, pretvalstisks. Un jāprasa atbildību no mūsu pašu deputātiem, kas tur sēž, un ja viņi nesaprot, tad jāmeklē ir jauni deputāti. Un mums ir jāņem vara. Mums ir jāgatavojās šiem pārmaiņām, radikālām pārmaiņām. Mums nav jāizdomā velosipēds. Mums ir viss jau priekšā. Tu kļūdies, nevis velosipēdi, bet riteni. Velosipēds vēl tūkstošs izgudros, bet ritenis, kas senā Ēģiptē, tur tai ķerrai bija priekšā, to gan nevar izgudrot. Paldies par labojumu. Un jāvienojās, jāveido saraksti, jā, jo nekur satversmē mums nav minēts, ka tur jābūt ir šitādām tiesautīgām grupelēm, jā, partijām, vēl procentiem, barjerām un tā tālāk, un apžogojumiem un tā tālāk. Tam nav jābūt. Mums ir brīvi domājoši latviešu cilvēki pietiekošā skaitā visos novados, visos Latvijas Latvijas visās maliņās, ja, kuri ir vēl ar pietiekoši nesamaitātu psihi un galvu, un tādi ir jāicinā, un šiem cilvēkiem ir jāpulcējās, jāveido mums savu saraksti, un tad, teiksim, tas vēlētājs arī redzēs, ja, arī redzēs, kas ir kas?
Ne? Kas ir kas? Vārds sakot, mums ir jāgatavojas vēlēšanām, un vēlēšanās ir ar skaidru prātu un galvu jāpiedalās visiem, un, protams, ir jāievēl pareizie cilvēki ar pareizām idejām, ar pareiziem principiem, vārds sakot, tiem, kuriem rūp Latvijas labklājība, nevis Latvijas iznīcināšana, iztirgošana un iedzīšana dziļākā krīzē vēl. Labi, paldies, es teikšu saviem viesiem šodienas, Jurim Švalbem un paldies. Arturam Malam, biedrības varu Latvijas tautai valdes locekļiem. Jā, paldies mūsu miļiem klausītājiem par uzcītību un pacietību noklausoties mūsu raidījumu un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Raidījuma atkārtojums, kā jau teicu, raidījuma sākumā būs svētdien, 10:30 līdz 12:00. Paldies un uz sadzirdēšanos.